Ar to jūri tu pa Ventspilu dzīvojies, jā? Nu, jā. Skupā. Viņam ir širtā ģimene. Tad viņš pie mājās... Šodien, zin kā bija smieklīgi? Es aizvedu bērnus uz dārziņu un skolu. Jā. Sieva Rīgā. Viņa 10:40 izbrauca. Es 10:00 no Ventspils uz Rīgu, jā. Viņa no Rīgas uz Ventspili. Viņa saka, bļā, viens maršrutnieks. Nu, tur ļoti reti, bet maršrutnieki brauc. Pilns. Nu, un es tā sarēķināju, ka kaut kuru tukumu varētu būt. Jā. Nu, es kā reiz uz Aplis, vienkārši maršrutnieks no Rīgas uz tukumu. Es nobildēju tā tu, viņu saku, jā. Vienkārši, es saku, viss davājā tā. Emocijas, prieks, laime, azarts. Apceļo pasauli kopā ar Formula 1. Baudi labāko Eiropas futbolu, Čempionu līgas izslēgšanas spēlēs vai izvēlies Latvijas preci un atbalsti savu komandu Latvijas futbola virslīgā. Emocijas, prieks, laime, azarts. Azartisks piedzīvojums kopā ar BetSafe. Es gribēju... Ko tu gribēji? Lai tu uzdot jautājumu, kā jūtās prezidents, jo tu arī tagad prezidents. Ah, jā. Komanda zaudē, nē, es esmu direktors. Kad komanda zaudē 0-10, jo es ceru, ka tā šajā līgā mums nevajadzēs to piedzīvot. Tas pastāv iespēja. Jūs kausā spēlēsiet? Jā. Jā. Mēs spēlēsim. Tad var sanāk. Mēs izskatīsim speciāli līdz tur pirmajai. Un... Lai nav. Nē, zikā. Lai nevar sēt dubļos. Bet ko, draugi, kārtējas otrdienas vakars. Un mēs visi kopā esam pulcējušies šeit, mēs šeit Lāvu salu, jūs pie saviem viederīšu ekrāniem. Un šodien viesos mums ir cilvēks, ar kuru man asociējās mūsdienu tukuma futbola seja. Kā arī Latvijas ceļu pavasarī. Wow! Vērners Akīmovs, jeb FK Tukums 2000. Telms ir virslīgas komanda. Ah, ok. FK Tukums 2000 prezidents Vērners Akīmovs. Gatavoja. Un es ceru, ka mūsu sarunas laikā mēs nesakausamies, jo man ir aizdevusi, ka mēs davotu muti. Jā? Tu tā kopienu sagatavojies? Jo Vērners arī komentē cīņas sporta veidu, kādreiz to ir darījis. Vērner, pirmkārt, liels prieks tevi redzēt. Paldies, ka paaicināji. Šodien lasīju, ko Kristiāns sagatavoja savā galvā, atcerējos visu, ko par tevi. Un pirmā lieta, paldies, ka no tukuma atbrauc, tas tiešām gabalīši. Es jau katru dienu es Rīgā. Un otrā lieta, nostaļģisks raidījums būs, jo mani personīgie jautājumi būs par FK Rīgu. O, lai, tas jums ir kopēja vēsturi, vai ne? Jā, zikā, jā. Lai atdzīvinātu. Un mums atkal, mums šobrīd, nu teiksim tā, raidījumi, laivi, pasākumi, tur komūna, izrādes, viss kaut kas man tur savi vēl projekti, bet FKPPK šobrīd ir numur viens, gan jautājumu ziņā, gan enerģijas. Un tur būs, zin kā, pret Viktoru Paličiņistirenko spēlē. Oh, okay. Viņš vada komandu Union. Un tad es arī gribētu sākt ar tevi par Ņesteru, par legendāru treneri, pastāsti, kur viņš tevi pamanīja. Jo es atceros ļoti maz tevi, laikam pusgadu mēs kopā bijām. Sanāca, jā, to. Ceturtais gads, laikam, vai trešais. Bet tu atceries, ka tad, kad tu atbrauc uz pārbaudes spēli, jā. Es nopelnīju sodu un tu iesiti. Jā, es iestu golu. Jā. Es šito mēs par skonto, mēs par skonto dublē spēlējam. Zini, kāpēc es atceros? Tāpēc, kad tā bija interesanti, nu, es tad, teiksim tā, futbola klubā Rīga, ja, tur es tur izgāju uz maiņu varbūt, bet es biju dublēros tur kapteins, es biju tāds otrās komandas stabils spēlētājs, ja. Un kāpēc es atceros ļoti labi to spēli, jo toreiz bija tā, kad mēs aizbraucam atceries Dorofejevu, ja, nu, otrais treneris pirmajā komandā, jā, Vasiļičs un un tajā laikā Skonto, nu, Grants vēl joprojām un tā tālāk, jo tajā laikā arī Kristapam Blankam tā bija, manuprāt, pirmā pārbaudes spēle no Tukuma Skonto, mēs ar viņu kaut bērnības kopā, tur, protams, sazvanījies, viņš man saka, jau klausies, pret jums jāspēlē, tu var spēlēt, es saku, jā. Tad bija mums Čalīts no Ilūkstus pārbaudes atbraucis, jā. Šitas ir? Jā. Un toreiz bija tā, kad tie nosacījumi bija, kad, bet tajā laikā reāli, nu, redzēs kā tagad, tad dublē čempionāts bija ļoti spēcīgs, jā, es atceros, ka mēs, bija tāda RKB Arma, kas 7 gadus vinnēja pirmo līgu, jā, nu, mēs ar dublē sastāvu, viņus tur draudzības spēlē, tur, nezinu, 5, nu, tur, bet, ko es gribēju teikt, tad bija baigi labi, kad tu varēji pārbaudīt, kur spēlētāji ar pasi vienkārši, jā. Trīs spēlētāji spēlē varēja pieteikt ar pasi, pa pasportu saucās, jā, uz jebkuru spēli.
Pagaidu un... pasi ar kādu pasi. Nē, vienkārši. Tu nav jābūt reģistrētam spēlētājiem. Tukums grib šodien pārbaudīt spēlētāju. Nu, nav transfers. Jā. Nav. Jā. Viņš ir tukumā. Viņš, tur arī bija noteikti spēļu skaits vienam cilvēkam. Jā, viņš nevarēja tur... Tur visu čempionātu. Bet kaut kādas pārspēlētājas. Divas vai trīs spēles. Jā. Jā. Var arī pārbaudīt, lai... Ok, viņš vasarā ņemam viņu. Numur trīs. Jā, es ar pasi jātot spēlēt. Nu, un Skonto tad tajā laikā bija paņēmuši... viņi vienu spēli bija nospēlējuši, pārbaudījuši. Es neatceros, manuprāt, Slovāks vai Polis, bet centrāli... Kšištevs Langievka, es atceros, viņš spēlēja Polis. Jā, viņš bija paliels, vai ne? Garš blondi. Garš, jā. Bet, un tagad, tagad Durofejevs uzliek tā kā magnētiņas, visi sastāv, zin kā, nu es tur tā kā pamatā, manas nav. Es tā domāju, nu labi, nu kaut ko zin kā, ištukojas ir. Un tad viņš prasīja, un tā arī prasīja, nu kā, tā kā tev var pārvišķi prasīt, vai tu var standarts uzsist. Tu teici, ka jā, nu okei, okay, tad davai, ir standarts, tad cit, manuprāt, kaut kas tās bija. Bet tās par ko? Es neredzu sev tajā sastāvā, jā? Nu labi, nu kaut ko es pat nezinu, zin kā tu domā, it kā, man tur viss tā kā fine bija uz to brīdi, un es saku, zin kā, tā kā paviesku vēl dēvu, un... Bet es nepamanu, nu, kad... Ā, nē, 10 cilvēki izlikt ar vārdiem. Vasiļičs varēja aizbrastīt. Jā, Vasiļičs, nē, viņš tā... Šak, un viņiem tur ir baigais monstrs priekšā spēlēs. Viņš šāk, Werner? Ā, nē, tad cits Kšištovs bija... Nē, viņš pēc tam nespēlēja čempionātā, tas, ko viņi pārbaudīja. Ā, okay. Jā, un viņš saka, Werner, klausies... tu mums universāls čels, viņš saka, tev šodien zadači ir, tu nespēlē futbolu un neļauj spēlēt viņam. Es tā, ok, nu labi, šak, nu tā kā līdz ar to, tu ej tā kā uzbrucējis nominālā ārā, un es tagad izeju. Nekad, nu es biju, principā, nu es tur pa jauniešiem spēlēju centrālo aizsargu, nu tad, kad bija Rīgā, tā es spēlēju vai no malēju aizsargu, vai no malēju pusargu, jā. Es izeju uzbrukumā, un es tā kā prasu, kur ir tas milzis? Viņa nav! Zika, ai, igrai! Spēlē futbolu. Jā, spēlē futbolu. Un, bet to es atceros, jā, kad man tā arī bija, es pa malu gāju, ierā uz vidu, man nogāzes tur no kaut kādiem. Nā, pienāca pie bumbas meistars. Jā, pienāca Jurijs. Cik meistaram bija gadu? Bet pēc tam mēs ierījām tur, jo viņiem bija matājas atceries. Viņiem tur visi Višņikovi, Blanki. Višņikovs bija jauns, jā, Blanks jau tad tur bija tāds galīgs. Zin, kas viņiem no pamata spēlē, atceri, tāds Leits Buitkus tāds bija. Buitkus, viņš kad aiz muguras skrēja, es bumbu prom uzreiz. Zin kā, es šo spēli atceros, ka tāda bija, es neatceros, ka es golu, tas forš man tāds jaunums, jo aizēnoja visu pasākumu, visu spēli, pasākums pirms spēles. Sēžam Gertuvē, Vasiļičs Dorofejevs, nu kā dublieri, viņš tajā spēlē ir galvenais, bet ienāk Nestirenko. Vasara, tā bija tev pirmā satikšanās? Jā, pirmo reizi viņu redzēju. Okay. Vasara, viņš kaut kādos oranžos šortos, čībās, nu nevis kaut kādās krosenēs, vai, bet vienkārši šitajās... Nu, baseina čības. Jā, baseina čības. Kādi divi gredzeni. Gredzeni. Viss maz. Šeit brilles, tāds sirms, zin kā viņam vēl šitā... Tāda, pa tāda gaita. Un tad atcerties tie slavenie laiki, kad Jūrmalā bija jaunais Vilnis. Nu, tas ir pasākums. Nu, jā, es zinu. Un tad bija kaut kāds vai nu pārtraukums, jo daudzi no pirmās komandas dublieru čempionāta. Ka viņš pa Gubarevu stāstīja? Un viņš... un iedomājies, es sēžu 16-gadīgs puika. Nu, laikam 16-15. Virslīga. Mani pasauca uz virslīgu. Mani tur... Un vienkārši ienāk galvenais treneris, viņš saka... Ja, nu, es krieviski jaunieši, nu, es saprotu, ka nav spēļu, bet, nu, tas jaunais Vilnis, vakar eju pa majori, viņam vēl tas tā valoda. Jā, viņš tāds teatrās. Skatos Gubarevs, guļts, smiltīs, paceļ uz mani un nepazīst, un viņš paņem un nokrīt uz grīdas un sāk jā, rādīt, to. Jā, jā. Es sēžu vienkārši tagad spēle pret Skonto, kas tad notiek? Un tāpēc es neatceros, kas tur gols. Jā. Tikai, jā. Viņš paņem visus brīdus. Jā. Jurī, cik sāpīgs ir šis neizšķirts jums kā komandai? Ļoti sāpīgs. Bet kas pietrūk tavuprāt? Beigās momenti bija, vai ne? Vārtu gūšana. Izdevās izpildīt spēles uzdevumu, ko treneris no jums prasīja šodien? Nē. Kā tu komentētu spēli kopumā? No malas izskatījās agresīva, asa, dinamiska? Nav ko tur komentēt. Nu, bet tu šodien izskaties nesavādā. Lēns, daudz brāķi, divcīņās tev piesmēja pat tas mazgadīgais puika.
Aizmirsu. Ai, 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 nu kā var aizmirst pirms spēles iesaldīt muskuļus ar GMT Sport & Active? Profesionālā sporta kosmētika palīdz iesaldīt ķermeni pirms, kā arī atsildīt muskuļus pēc fiziskām aktivitātēm. Mīli sevi ar GMT Sport & Active. Ražots Latvijā, iecienīts visā pasaulē. Ievadot kodu PPK15, dabūs atlaidi. Man tas redz palika atmiņā, nu kā tu tevi es redzēju pirmo reizi, bet tas, kad man, nu čoms, Blankam tā bija pirmā spēle, ja, kurš, nu viņam tas bija ar tajā vecumā, viņam cik tur 15 gadu vispār, viņam taisa viņu pasaudz dublu. Un otrs tas, ka jā, kad man tā kā, nu, igrāja pa centrālu forvardu. Paka Dzijon, igrāja. Bet kas ar Rīgu beigās? Tu tur nenostiprinājies, jā, un aizbrauc projām. Jā, bija tā, kad... Nu jā, tad tu man tāks arī atnācis tā kā nosacīt logos vasarā. Vasarā, jā. Tad to sezonu mēs bijām. 11. klase sākas, es atnācu augustā. Zin kā, man tur bija labā potīt visu laiku arī. Pats zini, kā ir, ka tu arī trenējies. Visu laiku sāp, jā. Un tu, nē, nevis, ka sāp, tu tā kā, tu pats zini. Mēnesis, divi, okei, ir jau kaut forma, tu kapā, un tu atkal izkrītis kaut kā. Pēc tam tu viss sāc no jauna, bet pēc tam bija... A, tu nebija Krimā uz nometni? Biju. Ar autobusu 40 stundas braukt. Tur, kur... Bet nē, nu tam mēs sanākam, mēs es... A, es, un principā, tajā nākamajā sezonā es beidzu. Vēlreiz jau braucu pēc tam uz nometni, uz Krimu. Es biju... Uz to otro es... Es vienreiz, jā. Vai divreiz biju, vienreiz, manuprāt. Tā ir slavenā, vēl īsts tās. Arī slaveni nometni? Andrejs Kaļiņins, kad biju jau. Krimā, ot tā tas bija, tad te viss nebija, nē, tad tu... Nē, uz otro reizi viss... Es pastāstīšu ātri, man Andrejs Kaļiņis saka, man ir tabletītes, a 40 stundas brauk, iedomā, 40 stundas, man ir tabletītes... Tā Kaļiņis, tas kurš treneris tagad? Andrejs Kaļiņis, kaut kādu viņam vai nu mamma vai kas strādā aptiekā, tipa ļoti stipras miega zāles. A es, zin kā, es ko nozīmē ļoti stipras, nu gulēšu, viņš, es saku, iedos, jā, iedošu. Paēdām tur, nu, kā no Rīgas izbraucu, es domāju, gulēt jau gribas. Lai, davai, uzreiz izdaršu. Es saku, dot veselu. Viņš saka, veselu nedrīkst. Nu, ko? Nu, tipa, es saku, da, davai, nekas. Yeah. Nē, ņem pusīt. Es saku, dot veselu. Es iedzēru to veselu tableti. Es gulēju visas 40 stundas. Mani modināja sumi vai kur? Žiga, kušiķi. Es pieceļos. Labi, es aizbraucu, visu ceļu nogulēju, mēs aizējam gulēt, nākošajā dienā treniņš, es visu nakti noguļu, kā vienkārši, nu es tā labi nekad, un man no rīta modina cēlies, trenēties, es saprotu, ka es nevaru, paiet normāli, man viss it kā atrofējies, es domāju, vairs es miega zāles nekad dzīvē. Labi, sorry, man vairāk, ar Rīgu es saku nostalģiju. Nē, bet es jūtu pilnīgi, tas vibes tāds, ka tikušies ar divi tādi, kuriem ir kaut kāds kopējs posts. Jā. Bet Babičevs bija ar mums tajā nometnē, tu biji? Amošais divās bija. Man tā, ja saprot, īstenībā, ja godīgi, nu pagaidu, nu tas ir tik... Tad 2003. 4. Esam veci, vairāk kā 20 gadu atpakaļ. Jā, nē, ne vairāk. Nē, tieši 20, ap 20, jā, 20. Tā 36, jā. Nē, ar Babiču, man liekas, es nebiju. Bet, nu, okei, jā. Jūs to nākamo, es ar tā kā visi jau braucu, vīzu uztaisīju, bet tas bija tā, kad es tur... Nu, tas bija tas brīdis, ka es pieņemu lēmumu vienkārši. Man čomam vēl, viņš man piezinīs, ka braucam uz Ameriku. Zin kā, dēļ futbola arī man tur uvaršu tādu ielaist. Zin kā, un es tad, jā, piezvadījies, atceros toreiz Ņesteram, bet Vasiļičam, un patīk, cik mani viņi tur bija kaut kāds tuvāks attiecības, varbūt, viņš man tur vairāk uzticējās, un tad es tā, nu, es saku, zin kā. Vienča viņu sauc. Jā, Vienča. Es te tieši kā tevi sauc. Kā viņš sauc? Pults. Jā. Nu, man ir par pultu sauc, es stāstu. Bet par to Krimu. Tu brauci, kad Babičevs bija, jā, sanāk? Tu nebija tad, kad, nu, tad bija, nu, Ņesteris savā stilā. Viņš jau Ukraiņas ir, jā? Viņš piegāja pie šoferiem, parādīs taisnāko ceļu. Mēs nobraucām 400 līdz kilometrus. 400 līdz. Nē, tas bija cits stāsts. Es biju tad, kad Rolandam Kraukļam bija jāskrien Kūpers, jo viņš sadarēja ar citu treneri, ka viņam ir labāk skrējais. Nu, Kūpera tests pats trakākais tests. Ņesteris. Kūpers bija cik bija? Jānoskrien 12 minūtes, un jo vairāk tu noskrien, jo labāk. Un Ņesteris gāja tur, nu kā, daudz komandu trenējās, viņš saka, čo tvoji slaba bigūt, tas otrs reiz, davai na jaši kaņikā. Nu, viņš sadarēja, mēs Krimā, man liekas, trietā vai četratā pat numuriņā dzīvojām. Yeah. Nu, tur tādas normā, viskārtībā, bet trietā. Ienāk pie mums istabā, Kriauklis netrenējās šodien, tas guļ zem cegas, kāpēc? Vakarā Kūpers, tas kāpēc?
Beigās viņš kaut kas tur atgatavot. Bet kasti dabūja? Nē, beigās. Mēs neko nedabūtu, ja viņš vinnētu. Bet viņi neskrēja beigās tur kaut kas atcēlās. Tur jau brīva dienas sanāca. Bet Daugavpilī tas Rognam brālis ir Krauklis. Ritus? Ja, jā, jaunākais arī. Jā, 86. Gada dzimušais. Jā. Ritus Krauklis. Viņu vajag dabūt uz raidījumu, viņš tur Āzijā ir padzīvojis. Pierakst, Aivar, pierakst. Labi, viss. Es vienkārši pārāk daudz bet, laikā. Jā, ok, Rīgā, bet tu pats esi tukumnieks, vai ne? Es jā. Nu, ja Jurijs sākumā prasīja, kā es tur Rīgā trāpīju. Man bija jādās, kā tu Rīgā trāpīju? Es līdz jauniešu vecumam kaut kādam spēlēju tukumā. Nu, tad jau zin, kā arī. Nu, tā kā nu, kaut kāda rezultāta kāds bija. Kaut ko, ja? Tad bija tāds zvejnieks treners Rīgas futbola skolas sekcija. Tad es U16 jau man tā liekas vecumā videnē sāk braukāt uz Rīgas treniņiem. Okay. Un tad attiecīgi no RFS tad kolorītais Viktor Pauličņš-Ķirenka pasauc uz Rīgu. Jā. Mm. Tā tas arī aizgāja. Viņam patika ar jauniešiem. Viņš vispār jau tajā laikā noteikti viņš jauniešs. Jā, viņš... Es vispār nezinu tā kā, bet pēc vizuālā... Iepazīst. Bet pēc vizuālā un visu man iespējas, viņam vienmēr bija tās bišķī tāds... Viņam patīk, viņš mīl sevi, bet viņam patīk arī visu to uztaisīt tā kā. Nu, jā, viņš ir centrā. Jā, tas ir tāds 2000. Gadu Tamas, var teikt. Jā, varbūt. Jā, nopietni, viņam patīk, neviena presa, nu, droši vien, ka tobrīd nebija tā kā tagad, ka obligāti, bet jebkura intervija, tur ir kaut kas tāds, kas uzreiz tur... Citi treneri domā, ko viņš tur runā. Zin kā, viņš ļoti ambiciozs bija. Nu, nē. Jā, tas es atceros vēl, zin kā, tad arī mēs tur tad nebija internets tajā laikā, jā, un tad sporta avīzē rakstīju, man tur fāters arī lepnis, jā, jo viņas Ķerenko pateicis, ka, nu, man tik jauna čaļa komandā, ka man viņiem jāgūt vairāk nekā ar savu sievu. Jā, saprot, nu. Nu, jā, spēcīgs citās. Jā, nu, ka tā kā, jā, ne, un tā kā tā, nu, starp citu arī tajā laikā, ka mēs Juri bijām kopā to brīdi, arī Tamas jau bija kā spēlētājs. Jā, pusgadu viņš bija. Rīgā viņš bija? Jā. Daudz labas atceros tikai. Nē, es iepazinu viņu FK Rīgu. Es arī viņu arī pazīstu. Un tāpēc, kad viņš saka par disciplīnu un par cīņas paru, es tā, ok. Lai kurš runātu, jā. Viņš runāja treneriem pretī tur. Jā. Bez bumbas vispār nespēlēja, tikai ar bumbu. Bet labi, viņam tehnika bija vienkārši fantastiska. Tur bija ko pamācīties, tā ziņā tiešām. Bet tu aizbrauc uz Ameriku mācīties laikam, ja? Jā, nu tā bija tā kā studenta apmaiņas programma, bet tur vairāk kā studenta aizbrauc. Tas ir milzīgais. Tas... Pa Tukumu Kalns stāstīja, man liekas, kurš bija spēlētājs no Tukuma, uzvārdu, labi, neatceros. Kad arī, nu, it kā futbolā viss ir forši, bet arī tā kā varētu mācīties un tā dilēma par to. Kaut kādā brīdī jau zinu, ka futbols jau daudziem, es domāju, tā. Mācības, kā tev tajā laikā bija? Protams, tajā laikā Amerikas kukas iztika Amerika tagad. Tajā laikā bija tā, kad, nu, es atceros Jānis Skredels, jā, nu tā, nu, tā atnācā tā. Šāk tā labi, Akīmo, 50. Es tā, es saku, bet es katru dienu no Tukuma braucu. Ja tu viņam vēl 20, un ātri pazūd no šeit. Tāda bija nauda, jā. Jā. Okay. Vai braukā Māri Šmitu, kas bija atceries Māri Šmitu? Jā, protams, atceries. Pa visu Rīgu, pa tev pēdējais lats palika, tur sabiedrisko, es vec Rīgā, es pie Arkādijas, es tur, un tu braukā. Tu cēri to, naudas maču. Jā. Tad catch me if you can, jā? Nu, Werner Kristianam, es zinu, bija jautājums tur uz beigām. Uzdot tu. Kur? Par kā jauniešu saglabāt? Šis ir taču nu, ļoti laba tēma. Savākās kopā. Kā jauniešus noturēt futbolā, jo Tukumā tu vādīji komandu, kura pamatā spēlēja nu, vismaz divus posmus, kā bija jauniešu posmus, tad bija superklubu posmus, un tad bija jauniešu. Tas bija ļoti īsts posmus. Tad beidzās nesākoties. Ne, pirmssezona bija viss nomet. Nu, jā, tu pa televīziju pie mums prāvējās. Par to mēs parunāsim. Jā. Bet jā, tev ir darbs ar jauniešiem. Tev tas resursu spēlētāji. Tie ir jauni spēlētāji, kuriem varbūt ir ambīcijas. Varbūt viņiem pat nav, bet tu viņiem tās ambīcijas iedod kaut kādas. Kā noturēt viņus futbolā? Lai viņi neaiziet, nu, ko es tur ņemšos, vai iešu labāk, kad... Draudzenes parādās, nav tu kodēšu, kaut kā uz kino aiziet, tu taču viņiem nevar samaksāt. Nē, nu, zin kā, tā īsā versija par to Tukumu moduli, ja mēs runājam par kaut kādu atalgojumu, ir kas saņem, ir kas nē, bet skaidrs, ka mums nav tur profesionālās attiecības tādā līmenī, ka tur cilvēki var jums spēlēt, uzturēt ģimeni. Jums ir profesionāli spēlētāji, neskaitot īrētos? Nu jā, mums Gomijs ir profesionāls spēlētājs, jā. A, viņš ir jūs.
Viņš, jā, viņš ir mūsu, viņš ir mūsu. Okay. Un nu, sākumā nezināju, kā būs, tad kaut kā viņš no paša sākuma bija, un tad mēs sapratām, ka vajag to vienu leģionāru savējo arī, jo tu nezin, kā tas viss tur būs. Un tas, ko es saku vienmēr, ja mēs tur neesam, teiksim, formāli līmenī profesionāļiem līgumiem, ir daži tikai, bet to, ko tu prasīji par noturēšanu, nu, mēs cenšamies to režīmu, uzturēt profesionāli, un tad te arī parādās tās problēmas, jo, zin kā, tev jau laika neatliek baigi daudz nekam, mm-hmm. kaut kādā pirmsezonā, tie paši divi treniņi ir, ja. Tagad ir ļoti smagi, tagad es teikšu, ka es domāju, ka viena daļa tukuma komandas čaļi, kas, zin kā, pirms sezonas, nu, jā, nu, zin kā, jo mans tas sauklis bija, un to arī treners teica pēc tās pašas slavenā 0-10, ja. Kad, nu, kad mums galvenais ir, kad mēs dodam to iespēju, mums ir svarīgi, lai, nu, lai, jo es saku, nu, uz tukumu es neaicinu spēlētājs pelnīt naudu. Tas ir visiem tā kā skaidrs. Nopietni! Jā, jā. Bet vai diemžēl vai par labu, to mēs redzēsim nākotnē. Un, bet es saukšu tā, ka pašlaik tas plāns tuvākajos gados ir, kad, teiksim, saukt viņu par klubu tilti, klubs, tilts vai klubs trampolīns. Lifts. Lifts, jo, lifts, jā. Nu, tas lifts baigi ātri būs. Tad, bet, nu, un, kur kad, to pirmo, jeb arī dažiem otro iespēju vienkārši sevi pierādīt. Jā, jā, tieši tā. Un viens ir jau, kad visi baigi grib, tev tur nāk tas U18, nāk pieaugušo futbols, pāraug pa to pirmo līgu, bet tā virslīgā tas režīms tomēr ir tāds, kad es domāju, ka tagad vēl daudz domā, vai vispār vajag un vai man to vajag, ja? Jo, nu, tur, manuprāt, pienskābis tagad pat nespēja izmasēt ārā, ja? Nu, arī Liepājs treners pēc spēles, viņš tā, ko ir grafiks, zin kā, viņš tā saka, ko viņš tur, viņš tā, mums vienīgajiem ir katru ceturto dienu spēle, nu, tagad tā sakrits ir vienkārši, ja? Nu, viņiem toties rotācija kāda ir, nu, var jā. Mainīt. Jā, un tas ir lielajām komandām liels plus. Jā, jā, un starp citu mums pret Liepāju arī bija baigā rotācija, bet ne jau gribēdami. Bet īstenībā, nu, noteikti tam pievērsīsimies, bet viss, kā saka, es gribētu teikt, ka nu, man baidība ir tā bedra, bet izstās, ka viss būs kārtībā. Nē, te jautājums konkrētāk, ko tu kā prezidents mm-hmm. un ko treneris var izdarīt, lai... Nezinu, es redzēju vienu pārbaudu spēli, un man iekrita acīs arī uzvārda dēļ. Ā, viņš arī golu ir iestis šogad. Daniels Mīļais, jā. Tagad nepateiktu tev, Werner, prezident, trener, sorry, mm-hmm. bet, nu, es iešu strādāt un tā. Īstenībā šāds scenārijs ir diezgan reāli iespējamība. Es pateiktu katru dienu, kad tagad ir tā lielā slodze tas. Kā noturēt? Nē, nu skaidrs, zin kā, vienmēr jau, protams... Ne, ja tev ir pits, tā nav problēma noturēt, ne, ja, jā, tev pits, ja tev naudas nav, kā no, noturēt? Jā. Bet arī, zin kā, ar to piķi arī, kas varbūt tāpēc dod mums kaut kādu to vēlmu strādāt un sisties, ar to piķi arī ir tā, nu labi, nu, lai tev būtu piķis, jā, noteikti, tev, ja tev ir piķis, tad visticamāk to nebūs tāds komandas zīmējums, kā ir tukumam, kā ir metai, tur jā, tai pašai super nolai. Kas savai jaunie, domā par to, jā. Un tad līdz ar to, ja tev pits, tu noturēsi viņu iedodot viņam tur nosacīt to minimālo slodzi vai, nu, tur nezinu, tam vienam noslēpums profesionālo līgumu ar kaut kādām, varbūt, stundas likmēm, ja. Viņš uz to brīdi ir tā kā, nu, nodrošināts. Nu, 18-19 gados neuzspēlē vienu sezonu, nu, tur diezgan liela iespēja, ka tu var beigt arī, ja. Tā kā tas viss ir relatīvi. Un te ir tas stāsts, ka es varbūt mēģināšu to atbild sniegt, teiksim, principā to planči, kāds mums ir tagad. Mums spēlē tagad pirmajā līgā komanda. Tur ir pārsvarā 2004-2005 gadā dzimušie čaļi. Es ļoti ceru, ka mēs būsim virslīgā gan nākamgad, gan aiznākamgad, un tad uz to aiznākamo gadu, ja mēs no tiem saviem 17-18 saglabāsim vismaz 10, kuri pasteigās, ja, tad jau es gribētu teikt, ka tad jau mums būs, nu, jāsaka, varbūt jau tā situācija, kas metai, ka tu tiešām paņem pāris īrētos klāt, tīri, lai pacelt to konkurenci, ja? Mēģināsim noturēt ar to futbolu, jo lielai daļai jauniešu, tā kad tu pārēji, no, kad U13 sākās, kad tu spēlē 11 uz 11 no mazā futbola, ja? Nu tagad aiziet, tu aiziet līdz tam U18 čempionātam, ja? Nu, ja tu viņu pabeidz un tu esi spēlējis tikai jauniešos, tev jau nāk tie 18 gadi. Nu, retais. Tev jāspēlē ir vismaz, nezinu, vai nu top pirmās līgas klubos, vai nu virslīgā to jābūt. To es vienmēr teicu, ja tu jā. Latvijā 16 gados vismaz neesi, es nesaku, ka tur jāsit golus, bet neesi apritē kodolā jā. Kaut jā, kādā, kur tev katra otra spēle vismaz 20 minūtes. Nu, jā. Es
es, jā, virslīgas līmenis auk un tā tālāk, bet, nu, vienalga, tas man, manuprāt, nemainās. Nu, tas, kas bija toreiz, neaizējis toreiz uz Rīgu, nesāktu es spēlēt tur 16 gados virslīgā regulāri. Nu, es domāju, ka man pašam apniktu tie dublieri, vai kur es tur spēlētu. Jā, jā. Tā kā... Un tur arī nauda, manuprāt, arī var... Un tas ir tas hobijs vienā, bet tas hobijs ir forši, un vienā brīdā domā, nafigām. Zini kā, bet es gribētu teikt tā, ka jebkurš sports un futbols nav izņēmums, tev ir jāsaprot, un to arī es čaļiem teicis, ka tā kā, nu, piedu atvaino, nu, mani bijuši piezvanījuši, nu, ot, tur mani interesē, jā, vai es tur gribētu, es saku, nu, brauc, pastīsimies ļoti daudz, a, ko jūs man varat piedāvāt? šo Werneru smieklu izgriez ārā un aizsūt kā gifu, kā maz video. Nākamreiz kā sūta, Werner, es varēju dot stukumu, es varu parādīt, ko es varu piedāvāt, un viņš aizsūta tādu. Bet, saprot, tev zvana 18-gadīgs čalis, kurš ir virslīgā varbūt uzspēlējis dažas spēles, kurš skaitās perspektīvas, bet uz doto brīdi, jau kad viņš zvana, viņš pats saprot un visi saprot, ka tur top 4, top 5 klubiem viņš nav vajadzīgs. Un ne jau tas, ka tiešām nu, mums ir kaut kāda, neesam mēs galīgi tukši, ja, mēs kaut kādiem atslēgas spēlētājiem mums ir paredzēts, mēs varam, ja, bet ja no tāda cilvēka nāk jautājums, saproti, nu, tas smieklis bija par to, ka vecīti tev, nu, man tā kā, tas smiekli nāk par to, ka, nu, kur tu lidoji, tu tādu jautājumu uzdo vispār, ja, tev ir jāpasaka, ka tu, ja tu nevar man paskaidrot un pierādīt, ka tu esi kaut kāds pienesums, ja, ja tu man zvani tā kā, nezinu, profesionāls, kurš, nu, tad, Es tev varu palīdzēt, vai? Jā, nu, vienkārši, nu, līdz ar to, tad, nu, principā, es jau gandrīz vai, nu, tur, labi, vienmēr jāapzinās, ka varbūt no sērijas ar štos prasītņizē, jā, nu, zin, kas varbūt cilvēkam kāds pateicis, nezinu, zvan tur katram savus 300 vai 400 ir. Un ko, sliktāko, ko dzirdēsi, nē, vai, jā, vai jā, pasmēsies? Jā, tāpēc, jā, tāpēc ir tā viena. Un, bet tad, ja viņš, zin, kā ir, un tu sāk prasīt, tā, jā, kā, kas ar algu, ar ko, es saku, klausies, nu, tu, es saku, tev vispār, jā, tu pats uzskati, ka tev ir tas līmenis, ka tev ir jāsaņem alga. Nē, nu, es tā domāju. Jā, es saku, nu, mēs domājam savādāk. Es saku, nu, tad, nē, nu, tad bet tā... pagaid, te arī tā nevar skaidrs, ka tā kā tur prasīt, ko jūs tur man dosiet. Bet vienalga, tas atgriežamies pie tā jautājuma. Vienalga, kaut kādā veidā tos, jā. Nu, iedomājies, ka nav vecāku viņam, kas var viņam nodrošināt, tur, nezinu, 300-400 eiro. Nu, manuprāt, tas ir normāli 18 gados cilvēkam gribēt. Jā. Protams. Ikdienai 300-400 eiro. Protams. Un ja jūs to nevarat nodrošināt, nu diez vai, nu jūs varat viņu barot, kā tas jā. Dažreiz bija tur divreiz dienā, bet mums tā arī ir, jā. Vienalga kaut kam bet, jābūt. Zin kā, Jurī, bet par barotāju barot. Tā sarunā ir jābūt tajā brīdī, ka tu fiziski apstrahējamies no visām lietām, ka tu esi atbraucis. Ā, nu ok, tas skaidrs. Nu kā, tu kā, es to varu, es to tagad, es tev, es esmu labs strādnieks. Es tev neredzu piedāvā. Vispār, atbrauc, parādies, parādi vispār vēlēšanos spēju strādāt visu to, sapratu, un tad mēs sēžamies runājam, jā. Bet ja cilvēks, kuru nav redzējis, sāk, jā, viņš man tādu jautājumu uzdod 18 gados, kurš, nu, un jo ir tās atšķirības, jā, ir Džeki, kā saka, kas ir, jebkurš treneris sapnis, kas klusē un strādā, jā, un ar laiku arī nopelna, jā, kaut kādu jau, mums kaut kādu savas lietas. Mums producents tāds. Ā, jā? Okay. Un Rubīns Andrejs arī esot tāds pats bijis. Klusē un strādā. Un principā tā arī ir, kad mēs tad tam jaunam spēlētājam nodrošinām tos apstākļus, viņš dzīvo, viņš tiek barots, mums beidzot ir, kā saka, arī savs ārsts, savs fizioterapeits, viss, jā. Un nāc pierādi, skatīsimies, jā, ja tu šajā sezonas griezumā kļūsti no kaut kādiem vieniem mūsu, teiksim, tiem atslēgas spēlētājiem, protams, kad, nu, mēs varam kaut ko runāt, jā, bet ir viena daļa tiešām, nu, no tiem, kas... ko jūs man varat piedāvāt, ja, kas, nu, tad, tā kā, protams, labi, es pasmējos tur, bet izrunājām, atbraucu Džeki tādi, tur viena daļa tagad ir, ja, sitās, nu, man priet, viena daļa arī, nu, tagad domā, vai viņi vispār to var pavilkt, ja, es saku, tev, nu, nokapāt tur šitādu režīmu, katru ceturto dienu spēlē, nu, tā kaut kā, nu, grūti ir noturēt un jāapzinās, ka tajā laikā, es nesaku, kad kaut kas ir labāk kādreiz bija, kad ir citi laiki un tam jaunietim jau ir iespējas to laiku pavadīt, nu, daudz kur citur, nekā kādreiz, protams. Ja? Un, nu,
principā skaidrs kaut kādai tā kā, nu, stipendijas formai ir jābūt, ja tas dod kaut kādu to savu neatkarību, ir jābūt tiem apstākļiem un ir jādod spēlēt. Un pēc būtības, nu, tā arī ir, ka tādā komandā kā Tukums, ja, nu, ja tu tur spēlēsi 3 gadus, tu būsi mūžīgi jaunais, ja, bet nu, gads divi tādam es gribētu teikt, kurš ir tā kā spēlē patstāvīgi virslīgā iet laukā. Nu, tad pierādi sevi un pazūdi. Kaut kur viņam ir jābūt, jā. Jo es domāju, ka, nu, Jurijs piekritīs, tā kā daudz spēlētāji atvērušies citreiz, ka tu jau esi kaut kādu to līmeni sasniedz, citreiz tu vienkārši ir cita vide vajadzīgs, cits treneris, cita komandas biedra un tā tālāk. Tā kā mēģināsim noturēt, es saku, tagad mums ir tā pirmā līga, es domāju, ka 2 gadu laikā viņi ļoti nobriedīs un, nu, teiksim, mēs kaut kādu rotāciju taisīsim. Tur Toms aizgrāvs vairāk strādāja. Arķums Grucins arī, bet Toms aizgrāvs un tāpēc arī es iepriekšējā raidījumā teicu, kad viņš jau, teiksim, tā kā nobeidzot pagājušo sezonu, viņš noteikti varētu būt tur centrā, kā aizsargs, viņš noteikti būtu palīgs šogad, bet, nu, mēs arī, teiksim, uz kaut kādu savu plānu runājām. Tiešā līgā negribu spēlēt? Ah, nē, aizsargi mums pietiek. Mums aizsargi pilns kā dubļu. Bet es arī pat centrālo varu izbēt. Mēs jau Vernā klausos un paralēlis atceros to Žigas, ka tu slavēji savu sapņu valsts Igauniju, ja? Jā. Zinu, ka es tur nedzīvo tur vispār, ja? Par to, ka viņa federācija atbalsta, ja tieši klubus jā, sešu, un jaunajiem spēlētājiem nodrošināja kaut kādu to minimālo stipendiju. Bet klausies, man liekas, mēs jau ar tevi privāti to runājām, mēs ar Dmitriju Kalašniku, nu, sazvanamies un tā negatīvā lieta, par ko viņš teica, ka viņi ir daudz mierīgāki. Nu, viņiem ir tie 700, tie, cik, es neatceros tā summa, kas ir. Tas ir diezgan okay priekš tāda. Un viņiem nav tas, kas mums, ot, viņš saka, ja saliktu Latvijas mentalitāti, kas mums ir, ka mēs tur gatavi par velti trenēt, par velti spēlēt. Nu, mēs vairāk mīlam. Igaunijā ir kārtība, viņiem ir, viņi visi jābūt ot tā, ot šitā, kāds, kakuļu ģeikā saka. Bet viņi paliek tādi, viņš saka, nu, okay, es Pērnavā spēlēšu 3 gadus, 4, nu. Nu tad nē, nu, 23 pienāks, nekur tu neesi, viņš beigs, jā. Nu tā. Bet viņš uz to brīdi stabil, jā. Bet, nu, no otras puses viņš saka, nu, vienkārši paradīze, nu, visi apstākļi, laukumi, tur finanses. Nē, tā... Nu, tur balansu kaut kādu jāatrod. Tur balans jāatrod, bet tā sistēma nav slikta, jo redzi, nu, ir citi laiki, jā, pieņemsim, tu tak nevar atstāt jaunu cilvēku, kas trenējās profesionālā režīmā 2 dienā. Tā kā sākās sezona, ja to tik daudz spēles, viņš jau fiziski, nu, ja viņš strādā, skaidrs, ka viņš tur neprogresēs, ja tas būs ļoti grūti, varbūt viss kaut kas, un tu nevar viņu atstāt bez kaut kādiem apstākļiem, nu kā, nu, come on, nu, tas, nu, viņš jau... Skaties, kas ar Askerovu jaunieti notiek, jā, jau otro spēli nespēlē. Degradējās, nu? Jaunais. Tā kā, bet... Grūti viņam. Bet tas modelis, es saprotu, kad ir līdzīgi, ja es pat... It kā, nu, tas leģionāra fonds, ja, bet nu, ir dažādas vajadzīgas klubiem un katrs savu budžetu plāno, bet tomēr Latvijā sportā un futbolā man tas kaut kāds mērķi finansējumi, tā ideja, tā kā igauņiem patiktu, kad ir tas fonds. Un kad nav, viņš teko skolādam tā kā. Jā, novirzīts, okay, nezinu, tur 5-4 līdz U21 tur vecumam vai kā, kad reku tev ir, bet tu viņu var izlietot tikai attiecīgi maksājot viņam tur to minimālo likmi. Un, Tas es jebkurā gadījumā atbalstīju to, ko tā noteikti. Man arī viņš patīk, es nesaku, ka tā ir slikta, vienkārši, lai godīgi viņš saka par sapņu zemi. Jā. Tur ir arī, nu, no citas puses, viņš arī kā treneris, viņš redz, ka viņiem tāda sajūta, ka mazliet, nu, pietrūkst. Ja es būtu Tukumā 17 gados, tā gribēšu ir apslāpēt. Dirstu ar autu, lai tiktu projām, nu, lai nesēdētu tur. Nu, rupji sakot, saprat. Jā. A ja man būtu Tukumā 600-700 eiro, 17 gados, Jā, normāli. Kad tu neko nesaprot. Nu, Behu uzliec vēl Tukums teikt kādu dziesmu fonā, kādu un filmēs viņu klipos. Bet, nu, tā kā, un ir jau tīpaši mazpilsētā, bet mums tas, kā arī mēs ar Kristapu, jā, treneru runājam, mēs arī gribam, mums jūs redzat, tie, kas nāk arī tie, kas ir no citām pilsētām, tie jaunie klāt, viņi arī tomēr mēs gribam, lai viņi spēlē tajās jaunatnes izlasēs, jā. Un, nu, kaut kā, nu, tāds tas modelis, bet noturēt ir grūti un principā tu vari radīt apstākļus, bet nu tur pats atkarīgs, viss tas ir no jaunieta paša un es saku, nu nevar bez upurēšanās. Kurš jaunais visvairāk mīl futbolu? Nu saprat kādā ziņā, to viņš pat nedomā, nerunā un vienkārši dara. Vai negribi uzvārdus teikt kā vienmēr? Zin kā,
es negribētu teikt, tāpēc, ka mums ir daudz jaunie un kādu tas var aizķert, kādu nē. Nu, kādu izcelt, jā, kāpēc tiešām, kādu, jā. Kādu mīlu. Varu pateikt, teiksim, tas tā neitrāli būs, jā, tad pirms paša sezonas sākuma, tad principā viena no perspektīvākajiem tukuma futbolistiem, arī jaunums ilgas spēlētājs, Kristaps Penkevics, tad pievienojas Valmierā, jā, viņš noslēdz ilgtermiņu. To es Vīgu. Nesapratu, nu vispār to gājienu. Zini kā, tur īstenībā Valmier, jo viņi gribēja gadu atpakaļ. Nu, kur viņš jau nevienu minūtu. Tad Jordis atnāca. Jā, un tur baigi neforši sanāca, bet no objektīva apstākļa bija, jo te gan es nesaukšu ne cilvēkus, ne valsti, ne klubus, bet vienu no citas valsts čempionu vienībām viņi tā kā uz perspektīvu jau bija noskatījuši. Tur sākās... Rakstiet komentāros, miniet, kas tā... Jā, tā kā bijām novienojušies, bet tajā valstī sākās problēmas. Un līdz ar to... Valsts līmeņa problēmas. Ir divas iespējas. Jā. Nu jā, un līdz ar to tas viss apstājās, un viņam pat bija tā, kad nelaidām kaut kādu brīdi ārā. Kā jūs līdz Dinamo Kīvai aizgājāt? Caur ko? Nē, Dinamo Kijevu tā nebija. Pagad, nu kas Ukrainā? Šahtjor? Ir jau arī citās valstis problēmas. tā kā, bet, jā, nu jā, un līdz un turpat bija tāda stūba situācija, kad mēs viņu nelaidām laukumā pēc logiem kaut kādu laiku, lai mēs viņu varētu turēt kā brīvu aģentu. Jā. Saprot, jo ja viņš tikko iziet viss, jā. Un tad tas viss atcēlās, un viņš bija spēles izlaidis, un tā, un bet neko šogad plānojās mums tāda pamata sastāvā, un tā tālāk, un pacēlās vēlreiz saruna Valmier, ka mēs runājam par tiem īrētiem spēlētājiem, un viņš saka, klausies, kas ir Penkevics, es saku, kā īstenībā, nu, ja ir interesi, viņi jau arī Jurģis, viņam daudz uzticējās, tur arī Jurģi ir, viņš jau, kad mēs bijām tajā sezonā. Ok, bet mēs aizmestam par Tukumu un Valmieru un runājam tikai par Kristeru, nu, viņš tagad būtu nospēlējis jau 6 spēles minimums vieslīga. Taisnība, un arī tas mans piedāvājums bija tāds, ka viņš noslēdz un ka viņš īrēt mums ir. Bet zin kā, nu, laikam kā jebkurš treners pirms sezonas, tu tur tos lietas divreiz vienpat. Visi vajadzīgi, divreiz, jā. Jā, visi vajadzīgi ir. Bet es nezinu, tā ir taisnība vai nav. Jurgi Kalni. Jā, bet Kristers bija apslims tagad tās pēdējās. Viņš bija atbrauts Tukumu tā, viņš man ar teica. Ar depresiju varbūt. Bet... Jurgis Kalns, viņam bildīt mājās, viņš tā kā, tā, Kristers noteikti bija tāds, vod sākām aizgājām pa citēm, bet jā. Kristers noteikti bija tāds, ja, kas klusē un strādāja un mīl to futbolu. Nu, blanks radinieks, tikai saprot. Jā. Davai. Mēs sakām, no, par transferiem un šo te visu, jā. Ņigu, ņegu. Man jautājums par leģionāriem Tukumā, okay, un ne virslīgā. Leģionāri Tukumā, jūs spēlēt pirmajā līgā? Jā. Latvijas fucking pirmā līga, kas pat nebija vēl nākotnes līga. Vienkārši pirmā līga, Latvijā pirmā līga. Eiropas futbola pagraba jā. Līga. Ja? Un jums bija tie francūži, kas viņi bija? Jā, francūži. Francūži, tiešām... Tur bija viens labs. Ļoti, Luis, ļoti labs. Kā viņam uzvārds bija? Nē, tas Luis Pahama. Pahama, jā. Jūs viņus dabūjāt? Jā, tāda ātruma pat virslīgā. Kur ir viņi? Kur jūs viņus atrodat? Tu viņus meklēt? Tur viņus pie... virslīgā Tosins bija, viņš bija... Jā. Kur tu viņus dabū un kā viņi tev piedāvā, tu viņus atrodat? Kāda viņam ir motivācija? Tev taču jau Facebookā sāka rakstīt. Man arī raksta, jā, es rakstu. Kaut arī jau pateicu, ka kluba direktors man raksta, hello sir, I'm good player, es saku, good luck. Tā, kad tev telefons tajās datu bāzēs trāp, tad tu tur ne WhatsAppā, ne Facebookā, nekur nespēdzēs tārāt, tur ir visu laiku. Bet kāds vēl teikt, pirmajā līgā, pirmās līgas leģionāri jūs meklējat, tev aģenti piedāvāja, vai tu pats meklējat? Toreiz tu tad bija... Kur tā jūs tur bija toreiz? Nu, mēs tur bija mums vairāk partneri, kas bija tā kā aģenti, jā, arī viņi piespēlēja, un tad bija toreiz tā arī bija, kad mēs savācām paši, mēs tad Jurģi ielikām pa treneru, savācām vietējos, nu, Tukumnieks, un tam mums tur bija Strots, tas pats Daugavietis. Lai, teiksim, tādu uz pirmo līgu bija baigi foršā komanda, un nu, vajadzēja tos, nu, teiksim, tā nav man gari, ja, tā tur funkcionāra karjera, bet, teiksim, nu, arī jūs pamanījāt, nu, Jurijs zini, ja, tev atbrauc leģionāru, tā visi skatās, kādi viņi būs, ja, tur atbrauc vēl, teiksim, Melnie, un no starp citu pašiem diviem runāt, Jurijs tāds tur savā stiliņā.
Šitie virslīgā nemaz nedarēs, zin kā, viņš tur tāds no sākuma. Viņi atbrauc augsts lietains viņu tukumā, ja? Tukumā visi forši, ja pa taisnu atbrauc vasarā, nu tiešām, zin kā, visi savā. Jebkur Latvijā tā ir. Jā. Tad, kad to... tukumu runā, tad, kad Rīgā tas pats. Jā. Viņi attāk vēl šortos, zin kā, es vēl saku, klausies, iedodat viņiem. Tā, nu, vēl, siltās drēbes. Nu, zin kā, termo, ai, tu vēl nav atnācis. No džako vēl nav atnācis. Zin kā, nu skaidrs, viņi tur iziet tādi, kaut kur paši skrien, ņemās un... Šak, nu, es nezinu, zin kā, bet, nu, čaļi tur pieskrējās, un nu, tāds Luis, viņš mums gan šogad noderētu, ja? Jā. Viņš būtu mums nākamajā tajā sezonā. Viņš, es, viņš būtu, tad, es domāju, mēs arī tur tad būtu palikuši. Nu, teiksim tā, uzdevums tika izpildīts diezgan ātri uz to brīdi. Pirmajā līgā. Jā, jā. Un, nu, tad vairāk aģenti, zin kā, kad... Fuck it, viņš saka, tur būs monstri vecīt beidz. Zin kā, jaunas cilvēks vēl vajag, nu, jaunas spēlētājs, lai ir kaut kāds arī vizītes un tā tālāk viss un tā. Atteikšanas jums nekādas taiziņā? Nē, nu, zin kā, nu, ja man pateic, ja atbrauca čaļi, pateic, ka viņi palīdzēs uzvarēt, viņi iesita divatām, es negribu samilot, man teiks, vairāk nekā vispārējā līgā. Visus gols, jā. Un man saka, pagat, līdz būs vēl labāk, nu, kāpēc es neticētu tam, jā? Bet ko tad tas viss garais stāsts? Ko viņš tagad dara? Tu zini, es šeit Viņš īstenībā, manuprāt, pēc tam trešajā līgā Spānijā, vai Francijā, ne, Francijā. Varētu būt, man tāks trešā, viņiem vēl ir līga un ceturtā sākās reģionālās, jā. Kaut kur viņš tur noslēdz un spēlē. A kā otram bija? Terents bija. Terents. Mums jau bija arī Japānijas vēl ļoti labi šūma. Tas gan otrajā pēc spēka polis līgā kapā tāds laika. Kā viņam bija? Šūma negam acu. Jā. To Jurģis atveda, jo viņš pie Jurģi bija iepriekš bijis. Un tur arī mēs norunājam, viņš gribēja... Teiksim tā arī, viņš gribēja profesionāli status, viņam tur tas bija svarīgi. Ģimenei svarīgi. Tēvam kaut kāds no. Draugs tur bija pat aģents un tad kaut kā tur tā arī bija un tā kā. Bet kāda motivācija viņam braukt? Nē, nu tie spēlētāji saņēma, nu tā arī. Sevi pierādīt, nevis teiksim jā, tagad tukumā, jā. Kas virslīgā spēlē, ja? Jā, spēlē, bet pierādīt sevi Latvijas pirmajā līgā. Viņš komandā, kurai budžets ir, nē, nevis budžets, bet vērtība 2,5 miljoni. Šuma? Nē, Pāma. Jā, pa Hama. Nu, respektu Vužuhu, nu, ja pacēlēs bija šeit ir kā, nu. Bet man liekas, kad viņš jau, tā bija tā sezona, kas bija pagaišajā viņš tur bija, bet nu labi. 2021. Jā, bet nu skaidrs, tad tie visi nākamie nebija ne tūp tik labi, kā visi, jā. Ko par savu saki, cik gadi viņam? Tad, kad es biju Valmierā, tad tu spēli aizbrauc. Vajag nogriezt kāju un skaļīt apiļus. Jā, jā. Kā es biju... Bet tad viņš nepalīdzēs tukumam. Jā, klausies. Labi, roku! Zikā, par tukumam vajag. Bet viņam nebija apsēs ar roku. Viņi gribēja tas bija Benzemā. Nē, nu... Tamas, es saku, biju Valmierā, kundze aizbrauc uz spēli un sēžam un jā, piesēdām tad pie mūsu nejauši, pie bijušā komandas biedra un tālāk viņš tur sēdē, mazliet aprunājamies un tad viņš saka, ka tu zini, cik somam gadi? Es saku, nu, es jau, nu, ko es tur baigi garīt, nu, teiksim, tur, es saku, nu, tā kā pasē, ko es tur komentēju. A cik viņam pasē ir? 22 vai 23. Jā. Viņš saka, 35, es saku, ne, tik nav. Tad es pats nās prasījis, bet kas teica, ka viņš ir kaut ko minējis, ka viņam ir 27 kaut ko tādu. Nu, tas tā varētu būt. Bet, nu, Sovs ir atraktīvs čalis, jā, tā kā, nu, es pieņemu, kad viņam ir 23 pēc pasas un... pēc uzvadības. Zin kā. Bet īstenībā es no sākuma, tā kā tev atsūt pasas kopiju, ka tev dokuments jākārto, jā, to, zin kā. Bet dzīvē ierodzīju, nē, liekas, ka viss ok ir. Un tad pēc tam jāsāk tur šitais staigāt. Precēties negrib? Mums spēlētāji dzīvo viena daļa tādām viesnāmā, viesnīcās Telis, un arī Sols tur dzīvoja. Un tad viņš nāk, ka viņam vajag dzīvot. Es saku, bet nu tev tā kā tev veļa apmaina šeit. Nu viss ir tā kā zināt. Bet tev rūpējas tā kā pilnā? Avona Mary. Avona Mary. Tukumniece? Nē, viņam ir draudzeni, jā, un viņi tad, nu, es redzu, jā, bieži kopā, un cik, es sapratu, jauk. Vai no Valmieras vai no Cēsim. Jā, jauk. Jā, meitene, tā kā tā. Jā, par tiem dzīves apstākļiem tukumā vispār, cik šī brīža komandas tukuma ir reāli
Tukuma komanda, vispār cik no spēlētājiem reāli dzīvo Tukumā, jo Tukums tu Rīgai, zin, kā visām pārējām pilsētām Latvijā, visi tuvu. Jā, cik ir tie, kas dzīvo? Katru dienu brauc. Jā. Jā. Cik ir tie, kas reāli dzīvo Tukumā, savu nosirmo Tukumā? Principā ir tā, ka tas bija gan treneru uzstādījums. Vispār, ja mēs skatāmies nomināli, tad nu, mums tur, nu, ja mēs ņemam tā to bojumu 24 cilvēku kaut kur, ja? Nu tad kādi 10 varbūt ar visiem leģionāriem ir tie, kas nav tukumnieki, tā kā. Bet dzīvo visi Tukumā, izņemot Davidenko, man liekas, viņš braukā. Jā. Un Pāvelu. Un Pāvelu, jā, jā, un Pāvelu, jā, tieši. Kauguros joprojām kaut kur jāpēc. Jā, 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 jo, nu... Bet no Kauguriem līdz Tukumam tur vispār. Nu jā, jo tur tas, nu, respektīvi, jo kā mēs sākam, tas arī mēs gājām uz to, un mēs teicām, ka mēs ot jaunajiem tagad atbrauc, jā, pieņemsim tas pats Sliede, viņš ir uz Zīri. Bet Sliede dzīvo Tukumā? Jā, viņš dzīvo Tukumā. Vilkovs bija tas, kas tā kā, nu, braukās, zin kā, nu, Nu, saka, kad runājam ar Māru tur pa nosacījumiem, nu, tā kā viņš saka, viņam varētu tur degvielu sakt. Es saku, ok, bet, nu... Bet, nu, tā ir enerģija vienalga. Nu, jā, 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 jā. Laiku, tāpēc runājām un nē. Un, principā, visi dzīvo. Jā, Vilkovs, Rubenis, Sliede, Krūglauš, Lībeks, Fjodorovs, visi leģionāri, Stuglis arī dzīvo Tukumā, visi. Nu, tāpēc es saku, ka nu, mēs cenšamies nu, būt profesionāli tajā režīmā, kāds viņš ir. Labi, man vēl viens jautājums par... Nu, ok, es nesaušu Tukumu pa mazpilsētu, bet salīdzinot pasaules mērogā mazpilsētu, ja? Kā ir sportista dzīve mazpilsētā? Puikas uz ielas pazīst? Jā, es gribēju teikt, ka jā, ka virstīgā spēlē tā pazīst. Nu, vietēji, jo zin kā, nu, tev daudz arī tie puikas ir paši, kas trenējās, un tādā mazpilsētā, es pat neteiktu mazpilsētā, visur leģionāri vajadzīgi, tikai cik tāpēc. Cik Tukumā ir? 20 kaut kur. Nu, tāds pat tāda pati mazpilsēta kā Ventspilsēta. Ventspilsēta ir industriāli tādā ziņā, bet principā jā. Es domāju, par to vai tā ir dzīve zem lupas? Arī. Kā principā tu esi jauns attīsies, tu visi par tevi visu zini. Tāpēc mēs braucām tūsēt Liepājā. Jo es aizdos pēc šaļiem uz Valnieru un arī man ir stāsts momentāli. Ir pirmie 5 stāsti par to, kā tur, kurš no viņiem, kā leģionāri brauc velosipēdiem uz treniņu, ja? No kuriem viens loses nemā proti velosipēdu, līdz to viņš skrien uz treniņu. Ja? Mums leģionāri ar velosipēdiem, tu esi attaisīt tikko zvan, tas, viņi man jau nezvan, tie man ģimenes draugi, tur ir kam tā viesnīca. Saka, mēs to negribam trobulēt, bet tagad nu, tur, tam vadītājiem, īpašniekam, viņam Nakamura zvan. Viņš nepārāk viņa angliski runā. Kaut ko tur saka, viņš pats ar nesaprot. Viņš runā cilvēku, saka, nu, pasak viņam, kad, lai pagaida, ka es aizbraukšu. Zin kā, tas panikā. Viņam ritenis esot nozacis. Zin kā, nu, tur nevar tur tādu norobežot sēt, visu, nu, nekad nekas tāds nav bijis. Bet visu ritenis nozacis, kā tā, tur tagad kaut ko kameras vai ko. Es izrādās, es savus ištukoju, kad viņam vajag aizbraukt. Un nav ko paprasīt. Nav ko prasīt. Mierīgi, jā, nevajag. Mierīgi. Es biju ar Spartaka šitiem visiem legionāriem tajā kopmītnē. Man bija savs no Ventspils atvest. Rītenis arī. Es tā stāvēju pie loga. Tur man televizors nav. Zin kā, kaut ko skatos. Kaut kāds vienkārši paņēmis. Tā aiziet. Es domāju, labi, nav žēl. Es vēlāk prasu. Viņš man saka, es domāju, ka tas ir kluba, kurš grib, tas brauc. Tas ir manai. Un tāpat bija arī virtuvē tur ar tām visām karotēm. Es pats sev nopirku un noliku. Nu, virtuvē es domāju, ka nu, visi svešo es neņemšu. Nu, zin kā, ienāku virtuvē, tur Brazīlis viens no manas FKV. Šitās, es atvedu FKV krūzīti, no krūzītes kaut ko dzeru, es saku, it's mine. Skatās uz mani, nu, tas ir grūti ar viņiem. Nē, tur ir tā kā, īpaši, ja, nu, vispār arī viņi parasti atbrauc. Tu tās dažas frāzes angliski parunā, viņš... Yes, ok, jā, yeah, no problem, nē. Tā kā savu normāli, Džek, atnāk treneris, nu, runā angliski, saka, jā, normāli, Nākamā dēļ, saka, viņš neko nesaprotas. Mums taču arī bija puika ar... Mums bija Ugandas. No Ugandas, uz Atlasi. Uz, jā? Jā. Es ar viņu arī, hello. What's your name? Nixon, ok. Saku, where are you from? Uganda. Saku, wow, tipa, what language there? Yeah. English. Saku, English, not French. Jo, no, es tiešām nezinu, kas ir Uganda. Yeah.
Viņš saka, English. Nu, es sāku runāt, un tas English ir, nu, tāds. Es saku, you're sure? Maybe French? English. Un es tikai neko nevaru saprast. Par tukums. Tas konkrēts jautājums. Vai virslīgas komanda? Pilsētā tukums. Tā ir likumsakarība, loģiska vai kaut kādā veidā tava ambīcija un greznība? Zin kā, nu, kaut kur varbūt viss pa vidu, es gribētu teikt, tām lietām, jo tā kā iepriekš mēs runājām, ja, par to, ka, nu, tā kā mēs tagad nopelnījām godam tās vietas virslīgā ar tādu sastāvu, principā savējie tas viss, plus tagad, ja, labi, nav uzvaras, bet pirmā 2-3 pret Rēzekni, 0-1 pēc Pendeles pret Skansti, ja, šeit nebija neviens no lielās komandas piebiedrojies, ja, es saku, tur 16-17 gadīgi čai spēlē, tā es pat neredzu, kā mēs varētu ar pirmo komandu, nu, noteikti, viņi nebūtu tik varbūt nopakot spēlēt pirmajā līgā, preši kam vispār, nu, tādā ziņā tas kaut kur dabīgi ir. Nu, kā, jums vajag tāpat kā Skanstē, normāli, kā, nu, jūs vienai, ja jūs esat virslīgi apakšgalā, pirmajā līgā jūs ir augšgalā, un tas samainoties vienkārši. Nu, zin kā, mums... Negribētu otru tātī... tukuma komandu virslīgā. Ko jau divas komandas tev ir? bet, mums tieši vajadzīgs ir, mums ir vajag, lai mēs varam tā kā parotēt, es gribētu teikt, un tāpēc tie dublieri ir, un nu, būšu atklāts, kad, manuprāt, tukums virslīgā jau ir savu veidu ambīciju, kur vēl otru komandu. Dažiem tā neliekas, bet mans jautājums ir mazliet par citu tēmu, par akadēmiju. Mhm. Jau ilgus laikus tu esi tur tukuma futbolā, cik nu, gadu? Zin kā, kopš īstenībā, kopš pats beidz spēlēt daudz gadus atpakaļ. Uzreiz sāki nodarboties, ja? Nē, 17. Gads, es jau pēc tam arī vēl ilgi daudz gadus dzīvoju. Es iesasēju šo jautājumu, tā kā, nu, lai viss būtu zolīdi, absolūti, ja? Tātad, Werners par kluba prezidentu kļuva 2017. Gads. Tā, kā viņš kļuva par prezidentu, kas balsoja, kuru ievēlēja? Nezinu, bet par savu... Tā laika valde. Tā laika valde, jā, un par saviem mērķiem stājoties amatā, Werners stāsties citēju kluba presrelīzi, ja. Iegūt augstākās kategorijas akadēmijas status ar virslīgas komandu augšgalā. Ieguva un ir. Nav. Akadēmijas augstākās status. Par to mēs vēl tiksim. Virslīgi ātrāk iespējāmies pat. Nākamais mērķis prezidenta kungam bija augsta līmeņa bērnu un jauniešu turnīra atbilstošā infrastruktūra. Un to visu iespējams sasniegt 5 gadu laikā. Tagad tieši 5 gadi būs pagājuši mājā. Iedomājies, ka es esmu Werners Akimovs. Zin kā, Kristiāne, daudz kas ir izdevies, daudz kas nav izdevies, bet pandēmija tagad vēl tā, nu, netiekamies līdz galam, bet kopumā ir pozitīvi. Ja, principā, tie ir vārdi, ko tu vai kluba preses sekretārs ir teicis, ka tev ievēlēji. Ir tagad pagājuši, tu līdz jūnijā būs pagājuši 5 gadi šie te 5, ja? Jā, kas no tā ir sasniegs un kas no to, ko tas no tevis ir prasījis? Ja mēs skatāmies sausi, ja, tad lielākā daļa tas izvirzītie uzdevumi vai mērķi ir sasniegt. Virslīgā mēs esam uzspējami jau būt otro reizi. Teikšu, ka šī otrā reize ir vairāk tāda tukumnieciskāk, ja, loģiskāk. Loģiskāk, tieši tā. Ja. Un par akadēmijas status mums ir otrais. Skatoties pašlaik mēs... Nu, tur jāprasa ir direktoram, bet pašlaik mēs nevaram dabūt to augstāko, tur ir vairāk kritēriju. Man vienmēr likās, ka tukums skaitās kā top akadēmija. Top akadēmijas ir Meta, RFS un Daugavpils, man liekas, un tad pēc, jā. Ventspils Liepāja nav? Ventspils noteikti nav. Ventspilē es zinu, ka vispār jaunatnes sistēmai tur, manuprāt, bija ar akadēmijas status problēma. Bet viņiem ir tas tā kaut kā tā kategorija. Liepāja. Liepāja, manuprāt, ir tur pat, kur mēs. Es negribu samelot, jā. Pagad, nu... Tur, Jurī, zin kā, es neesmu tur iekšā tik dzirdu. Tur bija prasības, tur ir tev konkrētas prasības. Cik treneri uz katru? Personālam, bērniem, vecums, konkrētie vecumi, elites grupās, arī mazliet sasniegumi. Mm-hmm. Un jā, tās lietas. Un tad tur un ir tā jums, punktu kategorija. Kas jums pietrūkst? Nu, tāds pats sāpīgākais varbūt. Es tev nepateikšu tagad. Jā. Bet zin, kas mums kaut kas pietrūka, ko mēs nevarējām tik vienkārši izpildīt. Es tātad atceros, mēs, kad sēdējām, runājām, tur es, Ārķums, Dišlars, viss, kas... Nu, varbūt bērnu skaits? Treneru skaits?
bērnu skaits, principā, ja tu spēlē visos vecumos. Cik ir treneri pašlaik? Jo es zinu, cik tev viņi bija, kad tu stājies amatā. Jā, nu tagad viņi noteikti vairāk. Tev bija 8 treneri un 250 bērni. Zikā, ja tev ir virslīgas komanda, tad jau tu uzreiz tā hops var piemest klāt bišķiņu treneris, bet nu, tā, nu, nesamelošu ar visiem asistentiem. Jo esmu pa šiem gadiem pamācījies un paklausījis vecāku futbolā cilvēku padomus par to, ka jāaudzina ar savu treneri. Nu, mums ir pats treneri kaut kur, teiksim tā. Pāvils ar Kristapu strādā arī akadēmijā kaut kur? Jā, Pāvils strādā ar U16. Es nemaldos, jā. Kristaps? Kristaps nē. Kristaps tikai pirmo komandu strādā. Tā kā tā. Tu man nosti jautājumu. Par akadēmiju. Par akadēmiju, jā. Es tikai sagatavoju augstu par to, ko ir cilvēks darbu vārdi. Jūs esat priecīgi ar to, kā notiek lietas, vai ko gribētos uzlabot? Piektā izmēra bumbas, varbūt. Tā ir cikā nians, man liekas, es nezinu. Tukumā bērnu vairāk kļūst futbolā vai mazāk? Zini, kā ir kaut kā pa tiem... Vienu brīdi likās, ka vairāk. Tad te vienā vecumā mums baigi aizgāja čaļi projām. 6. 7. Gads. Nezinu, kas tur bija. Nu, kaut kur arī klubu vainēja. Hokejs, ne? Es gribētu teikt basketbols, hokejs, principā. Jā. Piedodiet, tukumnieki, par hokeju un basketbolu tukumā vispār neko nezinu. Jā. Nē, nu ir basketbols aktīvi ņemās pēdējos gadus, bet es... Bet nevirs, nu, LBL nē, tur nē, kaut kas... Divi vai trīs es, jā. Bet, manuprāt, ka tagad ir lielāks arī novads, mums pašiem vajadzētu strādāt vairāk tagad, es domāju, tieši uz tiem... Par reģionu to visu, ja? To sulu vairāk neizspiedīs, cik viņi ir tajā citronā vai apelsīnā, bet tas, kas ir viens no arī mērķiem, uz kuru mums ir jāiet, viņš ir tāds pa pusē pildās, ir jāsāk veidot kaut kādu savējā, nu tā kā, internāts. Mums ir tieši jaunieši, nerunājot pa virslīgi žekiem, kas dzīvo tiesīts, bet mums ir jaunieši kādi 5-6, kas ir pārnākuši no citām pilsētām. Jā, pieņemsim Prohoram puika, jā, ļoti labs, viņš tātad pa pirmo līgu arī spēlē. Jā, viņi mācās Tukumā ģimnāzijā, viņi ir atnākuši katrs no savas dzīvo. Un dzīvo, viņi ir, teiksim tā, jaunceltni, jā, pēdējo 10 gadu vai varbūt bišķi pirms tam laikā. Ir viens stāvs vesels, viņi sauc tā kā pa kopītnē, bet tiešām tur labi apstākļi ir, tā ir jaunceltni, tur dzīvo... Tā ir pašvaldības ēka, un tur tātad tiek piešķirts tās istabas un uzturēšanās vienā daļā to bērnu, kas mācās Tukumā, bet nav tukumnieki paši, ja? Un tad sadarbojoties ar pašvaldību un ģimnāziju, arī, teiksim, jau sāk, nu, mēs sportists, teiksim, tur tā. Tas nesaprot Ventspilī, nu, tas stāsts varbūt būs garāks, kad Grigarčuks atnāca, pirmo, ko viņš tur pateica, ka, nu, labi, ne uzreiz, kad atnāca, droši vien pēc gada, ka internātu. Un viņš tad arī no Daugavpils tur trenerus pasauca, Kohanu pasauca, sporta skolas direktoru. Tad viņi izveidoja internātu un tad cik tur tukumnieku ir bijuši. Tur bija no Kuldīgas, no visas Latvijas, no Daugavpils. Un tad vienā brīdī tas beidzās. Tagad nav. Un manuprāt, kaut arī Girds Mihalsons arī runā, ka internāta sistēma jau ir novecojusi. Es neesmu tik ļoti iedziļinājies tajos jautājumos, kā Girds 100%, bet šobrīd, manuprāt, es neredzu neko sliktu tajā internāta. Es pats biju internātā. Es iedošu to savu komentāru. Es domāju, ka, teiksim, Girds no savas perspektīvas ir atbildējis pareizi, jo viņš darbojas Rīgā. Teiksim, ja mēs esam provincē, kas ir Tukums, kas ir izteikti arī, ja mēs jau paskatāmies rezultātus, tur nav ko slēpt, ka tādam Tukumam un tam pašam arī Ventspilim, problēmas sākās futbols 11 uz 11, jo tur cilvēku mazāk. Jā, tev cilvēku mazāk. Klasika ir, ka tev no gada jaunākiem jau tur trīs spēlēs, ja nu es esmu 83. Gads Blanks ar Dišta ar manīm jau sāk kopā kapāt, viņi ir 86. Es ar Vaņinu kopā spēlēju. Nu, viņi bija tur top arī tajā vecumā. Ilūkstē es spēlēju pa 81. Gadu. Jā, Vaņinu es braukāju. Vaņins jau bija Ventspilī, bet tas... Jā. Un metā tur... tā nenotiek, 100 punkti. Nu, varbūt viens, divi cilvēki. No nē, nu kā, nu te ir, nu šī tātad valstī ir Rīga, un tur ir savādāk ar to vienkārši to fiziski to bērnu skaitu jaunieši. Tā pašā metā, ja viņiem tā akadēmija, nu teiksim, nu spēcīgi, viņi liela, un viņiem pat...
nu, jūs tur runājat par skansti, ja, bet manuprāt, viņiem ir vienu brīdi pat bija tā, kad viņi spēlē virslīgā ar jauniešiem, viņi spēlē dubleros ar jauniešiem, viņi spēlē U18 ar citiem un ar citiem jauniešiem. Nē, viņi spēlē U18, bet un tur un manuprāt, toreiz Andris Rihards vēl pacēla jautājumu, tavai, ka vajag U21 tur čempionātu, zin kā, un tad teica, nu, U21, ja tu nespēlē ne pirmajā, ne virslīgā vai kā, līdz to, ka tur tā kā, nu, es negribētu teikt pārprodukcija, bet tur ir cits resurss. Tur pretī internāta ideja, es piekrītu pilnīgi tev, kad tāds tā kā Ventspils tukums, ja, viņi ir jāatīsti, ja, jo nu skaidrs, tu tak nevilks no 12 gadiem nevienu, ja, tu var jau kaut kādā sākot nu, no 15 gadiem, un tad arī tev ieliek, ka, teiksim, mums ir tāds nosacījums, ja, jo skaidrs, labi, futbols visi kārtībā, mēs mīlam futbolu, bet, nu, ja, iedomājies, tavs bērns aizbrauc 15 gados, viņš daudz mums normāli mācās, viņš aizbrauc tā, uz internātu futbolu, un tur nevar kaut kādu videnu pabeigt. Līdz to mēs diezgan strikti turam to, tie Džeki arī mācās ģimnāzijā. Tas skaidrs, nu, man taču arī bija, nu, mamma teica, nu, nebūs mācību, brauks atpakaļ, nu, tas taču skaidrs. Un principā tagad mums tāda pamat komanda ir tie, kas tajā pirmajā līgā, viņi būtu spēlējuši 18, bet patik, cik mēs spēlējam pirmajā līgā ar dublieriem, ja, tur ir 5 čaļi no šī internāta, viņi ir pārnākuši uz mācībām, tukumā dzīvo, brīvdienās jau var braukt uz mājām. Skaties, labs, bet slikts vienlaicīgi piemērs. Jā, labs. Arī, nē, ar p, labs. Liepāja, tur arī taču bija internāts. Rakeli. Vai nav vairs? Nē. Arī nav? Nē. Nekur, ar Metalurgus, kad beidzās arī. Pagaidu, Saldu ir internāts, tagad sapratu, laikam. Un skaties, toreiz visi tie, kas uzspīdēja jaunie. Nevis visi lielākā daļa. No internātiem viena lielākā daļa. No internātiem nāca lielākā daļa. Kigurs, Ikaunieki, Zīmo spēlē futbolu, viss tev ir viens, tas, nu, ko tu dari, sēdi, nu, viņi ir spēlē futbolu. Nu, tajā brīdī jau saprot, tev jau arī tam pašam puikam, jā, tam jaunietim. Viņš saprot, kāpēc viņš ir tajā futbolā, viņš tikai dēļ futbola ir tajā pilsētā. Jā, kāpēc tu pārvācies, kāpēc tu taistāt gājienu, tu tak nevar pateikt pēc tam, nu, labi, es vienkārši tādu citu pilsētu mācīties. Tev jau, tu kaut kāds atbildību uzliec sev par to futbolu. Es nebiju internātājs, biju 49. vidusskolā, kas tikko atvērās tās kopmītnes, bet es skaidri sapratu, kāpēc man iedeva to vietu, kāpēc es mācos Rīgā, nevis dzīvoju ar mammu, jo es gribu spēlēt futbolu. Jā. Un tas, laikam, internāts arī varētu būt par ko kā noturēt. Tas ir viens noteikti. No argumentiem, ja cilvēks, ja ģimene, ja pats ir gatavi, jo tas nav viegli, man nebija forši. Nu, tad no laukiem atbraukt un par manu valodu vēl pasmējās, ka es kīt burtu nevaru izrunāt Rīgā. Es tu saku kakis. Kakis? Kas tur, kā mani Oskars Skrēva labi parodē, kas tur otrs trubas gaļā? Un tas ir stress, un tas ir tāds kā, nu, pierādījums tam, ka tas cilvēks tiešām, nu, grib kaut ko sasniegt. Tāpēc es nezinu, te es arī ar girtu. Varbūt, jā, viņš runā savā nu, saku, Rīgas. Tur Rīgas, jā. Jo mēs fiziski mums un nu, mums vajag piesaistīt, teiksim, tu saki to masu jau, nevis ja tev sāk jau veidoties kaut kāds iztrūkums, jo zini, kas cieši jau... Labā iespēja šobrīd no Ventspils ņemt pat būs, ja tur nav viņa. Šobrīd tur ir... Mums pat kaut kas iepriekš bija, man liekas, no Ventspils. Starp citu arī tagad pa jauniešiem mums, nu, puikas arī no Rīgas tā kā ir gatavi nākt, jau, jo viņi, nu kā, nu, bet kur viņš, ja viņš nav tajā pašā metā, ja viņš nav, nu, labi, nu, būsim reāli, cik jaunieši līdz 18 gadiem, kurš vai tā kāds Rīgas top klubos spēlē, nu neteči, tikai meta tā var būt, ja tu neesi metā, tad tā ir kaut kur. Nu, Supernova šobrīd. Supernova, jā, un, nu. Līdz ar to, tad nu, mums ir tā pirmā līga, un šeit tas gadījums pozitīvi ir tas, kad ir tā pirmā līga tam jaunietim, un ja viņš ir dublis, viņš jau šajā sezonā varbūt var. Nu, jā. Nu tu pats ļoti labi zini, kā čalim citreiz varbūt nevajag, tu viņu pat var neizlaist, ja, bet ja tu savos 16 gados skapā pa to pirmo līgu, to visu, nu tagad jau kādreiz bija 18, tagad 20, jā, cik tu 22 vai 21 piesaka. Nu tev izsauc, dienu iepriekš tev jau pasaka, tev jāgatavojas ar komandu kopā, nu viss tā arī motivācija, tā kā. Par jauniešiem. Jā. Par jauniešiem, un paldies, patiesi, kā zini, ko es iedu par trim cilvēkiem, tas ir par Tukumu, Werners, Ģirds Meta un Eņģelis. Kur? Supernova. Nu, par to, ka jaunajiem lūd iespēja, tās iespējas... Daugavpils, ne? Es tu nezinu, tas ir tālu. Vienmēr sakot tā, par šiem trim cilvēkiem, ja, jo viņi tuvāk par to, ka lūd iespēja jaunajiem spēlēt. Kas mums ar laiku? Man bija viens jautājums, ko es gan aizmirsu, bet nē, es tev jautāšu kā kluba... es tev varu arī jautāšu kā kluba direktors kluba prezidentam, ja? Jā, jautā. Tu gan jau meklē naudu.
Nu, runā ar atbalstītājiem, sponsoriem. Jā, jā. Tev ir virslīgs komanda, tas ir respekt, mums trešā līga. Bet budžets tāds pats. tas parāda, ka mēs mākam efektīvi strādāt. Jā, tieši tā. Bet, ok, tu ej pie uzņēmēja runāt, klāvam mums te pie miltis, moldu, ja? Tukuma milti un kefīri, ja, uzņēmums. Ja. Un tu saki, tā, mums ir forši ideja, mums tā uz jauniešu spēlē, tā sociālais un vispārējais. Ko tu viņiem piedāvā pretī? Jo nu vienmēr ir kaut kas jautājums, nu ko, yeah. Ok, es tā došu kaut ko, bet ko tu man dosi pretī? Ko tu vari piedāvāt? Nu, zin kā, teiksim tā, pirms es sāku atbildēt pēc būtības, es pateikšu tā, ka tā statistika no 10-1 ir baigi labā. nu, ka tu aizēji pie 10-1 kaut ko labi, tas ir labi, jā. Bet neslēpšu, ka viena daļa atbalstītāju tiešām tad ir... Patrioti. Kaut kādi vai pilsētas, vai komandas patrioti, vai kam patīk futbols, vai kam patīk vienkārši, kas redz, ka džekti ņemās un darās, jā. Jo viņi kaut kur citur arī, jā, tas pats tēlums ir atbalstījis daudz un dažādas sporta veids. Citam vajag, jā, arī kaut kādu varbūt to reklāmu, viņš grib to atpazīstamību, jā, cits tiešām novērtē un zin kā, un, nu, ir arī bijis tā, tu tur izstāsti, tev ir prezentācija, tu tur, nu, vat, tur tik daudz, jā. tur televīzijā trāpīs, tik daudz tur, tā kā ir kaut kāda jau statistika un tā tālāk, cik, jā, viss baigi forši, nu, labi, Bernard, nu, es vienkārši to patīšu, cik mēs kaut ko palīdzēsim, tu esi malacis, jā, nu, ka pats cenšanos, un, nu, principā jau tas, ko es gribētu teikt, kad Cepuru nost Maksam Krivuņecam un Ainaram Dakšam. Tas plāns tagad, es ceru, ka tas izdosies, bet nu, tuvākā laikā vajadzētu jau būt tā, ka ja viņi tagad to sadarbību ar La Ligu noslēgs, būs tagad tā konference, bet tas, ko viņi man, es aizgāju, es viņam teicu, saku, nu, viņi tagad ofis uztaisīšu virslīgs. Smoks ofisīšu neesmu bijis, Džeki aizsēdzējumos. un starp citu ofis ir tāds, kad ot, man jau vajag ar kādu potenciālo sponsoru parunāt, es varu vest viņus uz to ofisu un tur viņiem runāt. Tā kā Rīgas bāze, jā, tā kā Liepājas vēstniecība Rīgā. Un bija tāda saruna, un es tā kā gribēju teikt, ziniet, nu, būtu baigi kruti, ja jūs uztaisīt kaut kādu daudzmas plus minus digitālu platformu, no kuras mēs varam dabūt ārā datus, ja nezin, virslīgas atpazīstamību, nu, kaut kādos reālos rādītājos izteikt, ja, translāciju, tur pieņemsim, kur redzētu publikācijas, lai es uzreiz varu, hop, principā tāds datus parādīt, jo citiem, nu, viņi interesē, jo īstenībā viņi ir daži cipari pati pārsteidzoši, nu, tiešām pārsteidzoši, ja. Mazi. jā, ja mēs skatāmies maz, bet klausies, bet tas, kad tās virslīgas spēles, pieņemsim, es biju šokā, kad, nu, cik tie tūkstoši viņš skatījās ārvalstīs, jā, caur platformā. Ah, nopiet, jā. Tas skatās, kas caur tiem, jā, okay, jā. Eleven, un kas tev bija? Un, jā, un saprotu, un es saku tādu, kad es atnāku, kad bez maz vai man ir kaut kāds templēts, viņi tieši pēc sāka, pirms es to uzdevu, viņi sāka stāstīt tās lietas un viņi viņus gatavo un tas arī palīdzēs tiem klubiem. Nu, es ceru, ka tā virslīga pat palīdzēs, jo pieņemsim, ja tu man prasi notirgot FK Tukums, virslīgas klubs, labs reklāmas līgums būs tev, es nezinu, jā, nu kādam valsts līmenī varam lokāli patriotam, kaut kādam sporta fanātam, bet brands virslīga, es gribētu teikt. Jau tu... Tas nevis ir... klubu, bet jau to virslīgas brands. Kad tu esi daļa no šīs lietas, var palikt, jā? Jā, tas jau, es gribētu teikt, ka varētu kļūt pa spēku ar laiku, jā. Un viņi, manuprāt, uz to iet, un nu, es ceru, ka viss izdosies. Un tiešām, kad, nu, kad es varu parādīt tas, nu, teiksim, ciparus, ātri ciparus, jā. Jo par tādu uzņēmumu kā Telms, es uzzināju tikai dēļ virslīgas. Jā. Šito var izgriezt un pateikt, jā, no, reku, no. Vēl pa virsu 500 eiro viens klients. Tam ir liels uzņēmums īstumā. Jā, bet es par viņiem ir liels, bet ir ļoti daudz uzņēmumu Latvijā, patiesībā, kuri ir lieli, darbojas savā sfērā, pat eksportē vai ņemās ko un neko.
Protams, nē, par to mēs atbalāšam. Vispār, es teicu tā. Par partiju Latvijas ceļu. Sāksim ar to, ka man ir problēmas ar ceļiem. Ar vienu ceļu. Ar Latvijas ceļiem. FKP, PK, Šērsvitra, Betsēja, futbola komandas treniņā. Redzi, kā pārdodas. 10 minūtes pakustējos. Jā, nu, es jūtu vēl aizvien ceļu, bet viss kārtībā. Man arī stopšas. Bet vērnēm. Paņem kapsikam. Jā, mums ir savs. Kapsikams ir novacojis. Es biju domājis, ka tu esi uz pilnu slodzi, tā kā, nu, kā es ideālis. Es domāju, ka visi futbola cilvēki ir uz pilnu slodzi futbola cilvēki. Tu tiešām esi ideālis. Es esmu ideālis, maksimālis. Protams, ka nav, jo es googlēju par tevi kaut ko, redzu spēkšanu. Verners Akīmovs, Latvijas valsts ceļi attīstības direktors. Tu kuma hobijs tev ir? Nu, protams. Un kā izskatās? Nē, pici kāsti. Algat gan tur, gan tur? Algat, man futbola klubs ir principā sabiedrisks, sabiedrisks aktivitātes, sauksim viņu to. O, vienmērts jau, tu esi Latvijas valsts ceļu attīstības direktors. Tagad turi tu novērtēs vairāk, jā? Ja? Plus. Ielejiet viņam vēl. Tas cilvēks ir slims. Plus vēl, tu skaties atbildīgais, kas ir ķekā uz apvadceļu. Jā. Visu to. Es tev patīšu vienu lietu. Es tiešām nezinu, kas un kā tur būs. Ja, ķekā vēl gaļam Auda tev tā rādzi, klikt uz skatienus, jo apvadceļš tas ir mazāka plūsma caur ķekā un mazāk redzēs Audas spēles. Ja, un tā, bet tu esi padarījis ceļu uz Baložiem daudz īsāku. Uz Lietuvas gribētu teikt. Nē, bet uz Baložu. Tāpēc, ka tas viss tas posms, kas pašu laiku, es nezinu, kas tur būs. Jā, bet tu tas vari man izskatīt, no kurienes līdz kurieni? No Jelgavas? Es šito varu pastāstīt. Pēc tam viņam pastāstīt. Detalizēt. Man tās iespējas bija tās. Pēdējo 7 gadus ar to nebūt. Es vēl aizvakar braucu, jā. Un reiz tur sākt būvdarbi, un Balsu šosies sākums viss ir tā kā tur koka nav, visi tā. Un kad tas mešs apkārt nav. Man ir sajūta, ka es Maksims noliktavs uzreiz Baložu. Par korupciju, prasa. Principā. Man tas, wow! Tikai, jā, īsumā. Tikai nopisdzēja naudas. Nu, tālāk, nu, Jurija jautā tālāk, tā kā es ievadīju sarunu. Nē, man ir tāds līgums, kur to nav iespējams izdarīt. Pagaidu, man ir jautājums sakojuši priekārt tā. Ko vienmēr pa ceļiem cilvēki jautājuši par tiem, kur brauc mašīnas, ja? Kāpēc mums ir tā, ka ārzemēs ceļi labi, mums dirstā? Jā. Vat kāpēc? Vat tas ir standarta jautājums, kas vispār. Tāpēc, ka futbola prezidents, bre, nodarbojās ar attīstību. Tāpēc arī tik sūdīgi. Bet 0-10, tev kaut ko izsaka? Es domāju, kad, ka es tā domāju, domāju Džeka ātri par 0-10 izrunāju, un tad es par pārējo. Lai nav, lai nu ik pa laikam. Tev visu sezonu šis būs jāklausās. Ne no mums vispār. Jā, bet zika, es nē, nopietni, stulbs jautājums, nevis stulbs, bet populārs. Kāpēc mums slikti ceļi? Zini kā, es pirmkārtām nevaru tam piekrist. Nē, kāpēc pavasarīgs sniegs nokost kopā ar asfaltu? Igaunijā, nē, mums jā, kāpēc? Nu, man tā būs grūti komentēt, jo es nekā, nu tā, es negribu tādu izklausīties baigi formālais, bet zini kā, man tā paprast, kāpēc sniegs nokost ar asfaltu. Nu, īsti tā nav, nu, es tā neredzu nekur. Viena lieta, lai es tiešām tā kā atbildētu par tām lietām, par kurām es varu atbildēt. Jā. Ja? Bieži vien daudzi nevis jauc, bet, protams, normāli, tu brauc pa Rīgas ielām, tu brauc pa ceļiem, to tas visur viens ceļš, ja? Viss, kas ir Rīgā vai citā, kurā pilsētā tas ir pašvaldības pārvaldībā, tas nav. Latvijas ceļi ir tie, kas ir tā kā, nu, autoceļa tīkls, kas, nu, no pilsētas līdz pilsētā, tā kā, jā, kas ir tās zīzles. Ā, es tagad savilku kopā. Ventspils šoseja. Ventspils šoseja, no Tukuma līdz Rīgai. Staķis. Nē, no Tukuma līdz Rīgai. Pēdējo slikto posmu tagad rekomendēt, remontēt sāka, lai viņam bet tas ir pēdējais, lai katru dienu būtu braukt labi. Bet, ja tu prasi pa ceļiem, tad skaidrs, kad nu, tā grūns kaut kādu, vai kas īsa atbilde nebūs, ne, bet, nu, klimats. Bet nu, tā, šķirojam pa blokiem. Galvenie ceļi, jā, teiksim, tur A1, A2, A3, A4, A5, A10, tur Rīga Ventspils, A9, Rīga Liepāja, A8, Rīga Jelgava. Tu no galva zini? Nu, bišķiņ esmu tur, bet, zini kā, ne, vienkārši man sieva vienais pārmet, viņi saka, tev paprast tur par tādu un tādu ceļu, un tu tur sāci stāstīt viņiem, tur P104, tur A10, zini kā, neviens nezinu, bet viņam neērt paprasīt. Bet es pabeigšu to, ko es gribētu teikt. A5 Bauska. Ja mēs skatāmies, ne A7 Bauska, bet ja mēs skatāmies galvenos ceļus, ja, kas ir šie A, es gribētu teikt, ka, nu, pasakiet, teiksim, kur tad pēdējos gados, kur ir slikti posmi, teiksim. Es gribētu teikt, ka vienā, pa vietējiem ceļiem mazajiem, nu, jā, nu tur, tas ir. Tur es atklāt pateikšu, es tur arī neredzu vispār kaut kādu risinājumu, kad viņš varētu sakārtot. Nē, Ventspils labs ceļš. Nē, galvenais ceļš, jā. Bet savā veidā, bet mēs jau esam izauguši līdz tam, Jurī, kad viņš ir labs, kad uz viņa nav bedrs, viņš ir līdzens, bet nu jau ir nepieciešamība pēc četrām joslām līdz kaut kādai daļai, jā. Un tad ko tu dari tajā uzņēmumā? Es esmu attīstības pārvaldes direktors un, teiksim tā, tieši mans tas... Kāda būs atgādes šosē Latvijā?
28. gadā. Kur? Rīgas apvedsēs. Kur? Rīgas apvedsēs šā četrā pīcā. Bet tā viena josla, ja? Nu, nē. Četras joslas, un tad, kad tu brauks, respektīvi, tā tad, nu, sākot no tur, kur tā kā Baltazars, kad tu uz apvedsēli izbrauc uz A4, tu varēs braukt uz 130 līdz Salaspilim. Tur būs divstāvīgs tilts, pa apakšu iest, dzelzceļš, pa augšu iest ceļš. Okay. Tad tālāk tu brauks pa A5 vēl joprojām uz 130 km stundā. Pa kreisi jau būs uzbūvēts jaunais ķekavs apvedsēš. Un tad tu aizbrauks līdz ādē. Nu, tad paga. Kā saka jā. Latvijas futbola federācijas prezidents? Provokācija. Jā. Kas būs ātrāk? Šis apvedsēš vai tukums Eirokausos? Oh. Tiešām labs jautājums. Zin kā, nu, pašlaik uz Eirokausiem neskatāmies. Bet, Jurij, tu zini pats, pēc būtības... Nē, tā bija provokācija. Jā, protams. Provokācija. Pasties uz Audu. Uzreiz. Jā, nu, tagad tas var vienā gadā atrastāties. Ļoti labi, tad davai aizējam uz to jautājumu, par kuru tu negribēji runāt, par pirms pandēmijas tukumu. Vai... Par Audus, par tukums versija Auda. Kur izpalika, kas aizgāja greizi tukums versija Audu? Nē, pagad. Okay, no citas puses. Jā. Vai bija šaubas vispār šito sākt projektu? Konteksts izstāsts. Tu domā, konteksts jā. Tāds, ka kurš tas gads pirms pandēmijas? 20. Sākums? 20. Nē, gada sākums? Nē, 19. Tā, 21. mēs bijām ārā, 20. spēlē, 19. 19. Gada... mēs, nu, kad Leģionārti uzvarējām pirmo līgu. Un 20. gadā 20. bija jau pirmā līdzīga sezona. Virslīgas sezona, tukums diezgan skaļš. Zubs jā. Treneris, Jurgis Kalns palīgs. Jā. Šemeks. Šemeslavs Lagožnīs, kas šobrīd Spartak treneris legionāru daudz poļu. Un tad viss beidzās. Jā. Visus vietējus atlaidi, pasūtīja mājās un pēc tam sanāca plikas. Davai spēlēja. Ļoti īsi un es, manuprāt, jau kaut kādiem mēdījiem kaut kur sarunās to es teicu. Jā, tātad jau pirmajā līgā mums bija plāns, mums bija sadarbības partneri, kas piespēlēja arī šos leģionārus tieši uz rezultātu. Viss notika, izpildījām. Nebija noslēpums, ka mēs būvējam jaunu komandu ar kaut kādu varētu to saukt blitzkrieg plānu. Eirokaus. Jā, nu jā, respektīvi tā. Pamēģināsim, jo pats zini, ka tā, nu, jau vien tie Latvijā bijuši, kas grib, tulītās mēs te paņemsim leģionārus un tās Eirokausos. Jā, tāpat Rīga, kas sākās projekts, kamēr viss tik līdz tam plāns, hop, tiešām atvilkt daudzos leģionārus līdz... Logiem bija plāns, nu tad skatīties, kā mēs ejam, un tad varbūt, nu, ja īsti sākums nav bijis labs, nomierinamies tur, zin kā, ja ir faini, nu tad vēl klāt un aiziet. Nu, sākās pandēmija, jā. Respektīvi, bija arī tā, kad bija šādi tādi līgumi nostiprināti. Bet, zin kā, nu, pirms pandēmijas un pirms kara, diemžēl tādos laikos mēs dzīvojam. Nu, teiksim, es savā dzīvē profesionālā pieredzēju, piedalījies daudz līgumu sastādīšanā un tā tālāk. Nerunāju pa sportu, jā. Un tad parasti ir tā, ka tiek atrunāti nosacījumi, kas ir, ja ir force majors. Jā. Un teikšu tā godīgi, kad līdz tam laikam, pat manā pieredzē, tas vienmēr bija tā, nu, nu, tur tam punktam jābūt, bet nu viņš ir tāds... No, come on, kas kad notiks? Meksivarīts nokritīs. Ah, nē, teiks, kas tad notiks? Karš sāksies? Nē, nu, tiešām. Es šobrīd mums arī dažreiz ir līgumi, es saku, da ko tur lasīt? Jā. Nu, parakstam. Nu, jā, nu. Jā. Un tieši, nu, tajā laikā arī notika force majora apstākļi. Un tur bija, un principā teiksim tā, ka tur tā viena daļa finansējuma, jā, tad mums tur bija nomet, nu visu tu pats saproti smaksā un tā tālāk. Nu, principā divas trešdaļas, nu nē, nu, nekas nenotiek. Čempionāts arī nesākās, saproti, tāpēc mēs jūnijā tikai sākām. Mm-hmm. Tajā brīdī tā tad arī mūsu tie viena daļa investori nolec, viena daļa palika un nu. Viss vajadzēja. Bet kā domā, tiešām, nu, pats kā jūti, ja viss nebūtu tur koronavīrus, pandēmija, būtu viss kārtībā? Nu, to bišķi cilvēki uzticami bija. Jo zin, te jautājums, zin kā... Reputācija. Reputācija tāda, nu, kā to pateikt? Nu... Mēs sadarbojamies Jurijā daudz tur aģentiem. Jā. Tur nebija tā, ka kāds... Tad jau parasti, ja viens cilvēks, tad jau viss ir vienkāršāk. Nu, vai jā. Tur kaut kāds... Tu man prasi, kā pašam liekas...
Tagad es uz visu skatos un esam apēduši tur vienu daļu cilvēku pūdu sāles, kā saka, un kā, tagad es skatos to saku, man, nu, es nevaru teikt, nu, manuprāt, kad viss, tagad viss notiek kaut kā dabīgāk, tā kā tu pats teici, jā. Tā, protams, bija neatsveram pieredze man pašam treneriem, jā, tas pats Jurģis, jā, pieņemsim, nu, viņam tā sezona bija tāda pirmā pilnā virslīgā. Izlaušanās. Tie paši spēlētāji, jā, un viena daļa, nu, kaut kā tā, laikam tas teiciens, viss, kas notiek, notiek uz labu. Par Aldu ir bažas, zinot savu pieredzi, nu, kaut kādā veidā? Es tiešām godīgi nezinu, teiksim, cilvēks no vadības līmeņa, kas tur tagad ir, viņiem tur izpildu direktors, jauns Neva Jūras, respektīvi, Audā no vadības līmeņa cilvēka, ar ko es, teiktu, labas attiecības, ar ko es runāju, Jūras, jā. Jā, un mēs tur ne, detaļās tur no kurienes, kas nāk un ko un kā. Cik es saprotu, viss ir stabili, viss ir kārtībā un tādā ziņā. Es saku, man nav informācijas, nevaru komentēt, un es noteikti gribētu, lai viss arī ir kārtībā, jo es vienmēr teicu, kad ir labi, visiem ir labi, kad ir liela līmeņa klubi. Nu, klausies, pēdējais jautājums, kāpēc Latvijas ceļi neatbalsta futbola klubu Tukums? Nu, bet tas nebūtu pareizi. Tas ir valsts sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Tas ir valsts SIA, valsts kapitāla sabiedrībām citi mērķi uzdevumi. Nu, tas ir 90. Latvijas gadu. Latvijas meži kas ir? Arī valsts. Bet viņiem ir savādāka situācija. Viņi var atvēlēt sportam, bet tas viss notiek sistemātiski. Es zinu, ka viņi ieskaita Olimpiskajai komitejai, manuprāt, un tad sadala. Tur kaut kas ir arī federācija, manuprāt, atlētas sporta spēļu asociācija un tā tā. Trīs atrie jautājumi, vai tu esi fočājies rapšos? Jā, esmu. Pabrika vai tev vieta. Patika? Es atceros to bildi, jo es viņu taisīju savu... Jo pabarikā Martā arī bija. Jā, nē, jaunāko puiku klēpi un noteikti, tāpēc man patīk. Okay. Par mūziku, Hendelis vai Jānsis? Kas ir Hendelis? Hendelis, tas klasiskais komponists. Un Jānsis ir repers jau. Viņš domā, ka visi klausās. Nē, tas ir salīdzinājums, losi. Es gribu būt progresīvi. Klasiskā mūzika ir reps jau, reps, ok. Vai tu klausies Tukums teikā? Tas ir leģendārs. Es nezinu. Kā tu nezini? Viņi filmē klips ar bēbiem, bēbiem par tuku braidu. Ielēs fragmenti, Aivar, ielēs. Viņi nebija neviens skolīgās. Pašu visu. Ja, es zinu to čali, viņš ar boksu kāreiz nodarbojās, bet man arī kaut kas parādīja to, bet es nezināju, jūs ka tā, tāds... runāju, tā sajūta, ka viņš cietumā tā. Es zinu to čali, viņš labs bija. es zinu to čali, bet es nezināju to Tukums TK, to man arī parādīja. A, kas, ko nozīmē TK? Tu tur tāds ar telefonu filmāts klips. Tukums TK, nu. Aha, es nezinu, kāpēc. Labi, dodam balvas un pēc tam vēl parunāsim. Pirmām kārtām, tas tev, alus paliknītes uzlīmīte un pa pāris kausiem. L izmērs, ja? L izmērs, kā teklīši, gan jau derēs. Vēl viena lieta nodot. Vakar bija, mēs streams. Filmējam trešdien, vakar bija streams un mūsu Patreons. Uzvarēja Ingar pakaļ... Sarmis. Nē. Es par citu Patreonu uzvarēju Fantasy līgā virslīgas Artis Koškins, un viņš bija spēlē, ko virslīga dāvināja Liverpoole pret Champions līgā. Pret ko viņš spēlē? Portugāles. Atletico, man liekas. Un viņš nopirka un pateica, ka mēs varam izspēlēt, mēs vakar izspēlējām, un tavas komandas... Kapteinis, Ingars Sarmis Stuglis, izrādījās laimīgais. Stuglis? Jā, Stuglis, Ingars Sarmis Stuglis. Stuglis ir vinēja. Apslims tagad riktīgi, viņam temperatūras, nezinu, viņš tagad nebija. No šalīt, tāpēc viņam, no? Šalīt, viņam nodot šalīt, un arī šo. Protams. Bet šo mēs arī izspēlēsim šodien. Jā. Šito iedosim Ingaram, bet vienam pastāstīt. No mūsu draugiem, GMT Beauty Latvijā radīta sporta kosmētika. Viņiem arī visādas smukās, reālas kosmētikas, bet mēs tieši par sporta kosmētiku. Sildošie gēli, kūlīngi, hītīngi un vispārējais. Tā kā ar kodu PPK15, tu savu pirkumu dabūsi 15% atlaidi. Starp citu, šis arī stugam, ja jums tur problēmas, varat iemesīt. Ir, un es pieeju, ka viņi arī vietā jums vai kaut kādas tādas lietas, ja pat reklāmu teic. Runājiet viņiem, jā? Smēres un teipos daudz aiziet. Smēr un moči. Smērē un moči. Mēs izspēlēsim šo un ar kreklu kopā vai šal kreklu.
tavās rokās. Ja tu, ja tu vēlreiz stugli izvilksi. Tā, kurš dabūs kreklu, ko, kreklu un GMT. GMT Beauty produkcija. Kaspars G. Kaspars G. Gorkš? Gorkš mums nav pēc. Kaspars G. Nu, Kaspar G, apsveicam tevi. Daudz pēc. Apsveicam tevi, Kaspar G. Varbūt Kaspars Gribus. Kas to arī? Nē, nē, no tukuma, bet šobrīd vēl. Varbūt, varbūt, ja. Varbūt. Tad viņš pat usvai sāc, te sekot līdzi. Sazinies, mums sacēlēju stīklos. Par to, kā saņemt šīs te balvas. Ej, jau veči, stop, man liekas, vērtnēs atnes mums, mums dāvās ir kā. Protams, bet es domāju, ka ko tam mēs, mēs jau esam neitreāli, saproti, ja? Nu, mēs jau neiesam kluba šālis kaut kādu piedod. Nu, mēs neesam neitrāli, mēs esam maukas, kas velk visu, ko mums dod. Tieši tā, mēs neesam neitrāli, mēs esam maukas, bet es domāju, ka šie divi... Bet uz tukumu jūs varat braukt ar šo šālītes. Protams, bet es domāju, ka uz tukumu labā brauks kādu mūsu Patreoni. Lēlī balvu svētu šodien. Nu, ko tu gribi? Izspēlēm? Vēl divas izspēlēm, kas dabūs tukuma šālis. Varbūt vienu. Kuram divas šālis? Tev vajag šālē, var. Nu, mums uzdevumi ir nesmuki. Nu, labi, nē, labi. Vienu vajag izspēlēt. Vienu izspēlēt. Vienu izspēlēsim, jā. Labi. Vienu atstāsim. Nu, tad Werner. Werner, vēl vēl vienu. Kurš dabūs tukums 2000? Telms šāli. Tā. Davis MD. Davis, tas vēl kara. Tu ko, nu, nē, davai vēl cvaru. Nu, sorry, Daugavieti, piedod. Nopietni, vai tu? Jā, Daugavietiem ir tukum treniņ tēts balonkas. Daugavieti spēlē tukumā. Viņam pat tukum triko ir, tā kā. Neatdevē atpakaļ, jā? Nē, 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 viņi cūs ir futbolisti, neko neatdevē. Saprati? A mēs formas vidu drukāsim. Bet tu redz, kā es savējos tikai. Jā. No. Gins. L. Gins P. A, P. P. Gins P. A, jā? Kāds mūsu vārds? Es esmu pavēlu futbolē. Mūsu vārds ar Sritvars. Pīdīgs. Traunātājs. Jā, ok. Gint. Jā, trešais. Pareiz. Gint, ko mēs tam teikt tev? Tev veicās, tu iegūsti. Es ceru, bet Gint P. Gint P. Tukuma šāli tev. No Wernera Kimova. Tā kā būs par ko fanot, aizšaujas tukumu un pabļausties. Būs labi. Werner, liels paldies. Ļoti jauka saruna. Jā, mēs forši, varētu laikam runāt, bet tev jau pēc piecām stundām braukt uz Rīgu. Jā. Bet es... līdz, pirms tam tev jāizbrauc līdz tukumam. Kvas bija iekšā ļoti labi. Jā, jā paldies. Forši. Veiksmi tukumam sezonām. Jā, veiksmi un, tukumam 0-10 es uzskatu, ka tas bija tāds negadījums. Tiešām, nu gadās jā, visiem. Es īsi, es īstumā, tas, tur, jo tas bija arī man pa pakaļ. Tas bija, tur, teiksim tā, pirmais, patīk cik runājam. Jā. Ir, protams, jāatvainos visiem skatītājiem, bet principā bija tā, ka treners arī noņēma no sejuma atbildību pirms tam, atnāk pie manim. Nu, mums bija saruna īstenībā jau pirms tam. Vairākas reizes par to bija saruna. Ko mēs darām, kā mēs spēlējam ar grandiem, nu, vietējiem. Mm-hmm. Principā, grandi ir RFS, Riga, Valmiera un Liepāja. Auda. Jā, nē, nē, nu, skatīsimies, bet Audai šeit ļoti liela nozīme. Tāpēc, kad? Un viņš man tā, protams, nu, davai spēlējam savu futbolu. No ko mums tur? Īsmā Jurģi Artur bija tām šeit iepriekš satrušas teica, nu, davai, nu, labi, nu, dabūsim 5-6, bet spēlēsim savu futbolu, ten attīstīsies viens tur, nu, kad spēlētāji labāk attīstīsies un tā tālāk. Un Dišlārs tad man saka, nu, ko mēs darām? Nu, spēlējam savu futbolu, zin kā, nu, es saku, nu, kā, nu, mēs, zin kā, viss jau... Varbūt ne tie punkti tik daudz, 4 tikai, bet es teiku, ka iesākums nebija slikts priekš jaunās sezonas un tā tālāk. Arī spēle brīžiem ir, brīžiem pajūk, bet es saku, davai, zin kā, spēlēsim tur. Ja, pēc tam domā tā, a ko, davai, nu, tā, tu pirmās 15 minūtes presingot RFS, nu, principā augstu spēlēt, jā, un, un tāds arī bija, tātad tas jau bija tas pirmais, jo tā pārliecība, es domāju, trenerim nāca un man tieši pēc spēles ar Audu, jo Audu pēc tam nospēlē niči ar RFS, jā. Pirms tam, kas noteikti nospēlē mums paslikt, pret Audu mēs tiešām spēlējām savu atklātu futbolu, nu, bija baigais mačs, un mēs, es, nu, man... Jā, pagāju Audu. Ā, mēs jā, tā, mums, jā, jā. Nekādas, nu, oficiālas pretenzijas nav, bet lai kāds atnāk paskaidro vispār mums, kāpēc to golu neieskaitīt tur. Nu, tā, tas bija labais. Es viss spēlēju. Tiesnesis paceļ sodu, malējas aizmuguru beigās, ne tas, ne tas, mēs izanalizējam. Sols, man liekas, esi to neesmu. Okay. Ne, vai sols, bet labi, ok. Jā. Bet 0-1 beigās jā. Ielaidām, momenti bija tur, nu, tiešām, un viss ok, un zin kā, un likās, nu jā, nu kāpēc tad kaut ko tur laust, nu ir faini, jā.
Protams, Morozam pēc divām ničām. Ja? Un 0-10 nevar laist, jā, būsim reāli. Nē, jā. Tas nav... Bet arī sakrit. Bet arī sakrit, tas pasaka Edmund XG, ko viņš visu laiku piemēja. 12 citieni, 10 goli. Tu basītīji vairāk pat garā. Nu, 12 vārtu rāmī, jā. Pret Valmieri tie paši 12 tikai tur 3 goli. Kā saulies pie mentāli labas veselības tagad. Viss kārtībā, viss kārtībā. Runā, zini, kā tas tomēr un, tāds, ka nu, tāpēc, es tieku pie iespējas un man vienkārši samaļ tā. Jā. Nē, nē, un tāpēc es saku tā, tad pirmkārt tā, mēs paši kļūdījāmies ar to, ka mēs kaut ko varam. Nu, būtu jābūt atklātiem pret sevi augstāk, pa savu pakaļ neuzliks. Jā. Otrais tas, ka tiešām tajā brīdī dažas laukumā spēlētāji sabruka. Sabruka, kas ir jāņem mums vērā, jo tas var notikt tieši tādā komandā kā mums, ja. Nu, un trešais, nu viņiem viss arī iekšā vienkārši, ja. Un, nu, kaut kā tā, pēc tam neslēpšu, bija mums saruna, es saku, zin kā, nu, tomēr, es saku, ja runiet pa grandiem. Es zīmēju un nezīmēšu, jā, bet nu tur 5 aizsargi vai 4 un 2 kaut kādā porņika. Nu, es saku, tu man saprati, jā, protams. Pēc 10 vieglāk saruna, jā? Jo. Ja tu tā pie manis iesi, nahu pasūtīt. Nē, nē, mēs izrunājām un bijām uz vienu vilnu par to, ka nu, bet tā bija kļūda visiem. Es iedevās punktu, ka es tabulēju pašlaikā aptuveni vienāds, jā, gan supernovai, gan tūkumam. Vārtu starpība. Nē, nē. Un kādi vārtu starpība, jā? Supernovai, cik 7 vai 8 ielaiduši, mazi ielaiduši reāli. Viņam 3 vai 4 savus spēles. Jā, bet ir iestuši vienu golu. Jā. Tukums spēlē, a, mēs spēlējam futenu, mēs sitam, mēs laižam. Bet vērnēs, mums 4 punkti. 4 punkti tukumam. Meti šodien apsteidz mūs, mēs esam 8. Met 7. Ir savu stiliņš, kurš jā. Tieši tā jūs arī runājat, to arī novēlu. Un būs interesanti, ne tikai cīņā par Eirokausu ne, un zeltu. Ir burvīgi, būs... ir augšai un apakšai ir divas. Nevienu vēl nevar. Ir tikai kārtēnā, virslīgi šogad ir kā kārtēnā torti tādi, jā? Ja? Divu kārtēnā. Nu, ir tinkš, un katram ir savas kaut kādas ecēšas ņemšanās, un būs interesanti. Un zin kādā jābūt tam ķirsītim uz tās tortas ir, kas visiem, ko nebūs, būs visiem labi, jo tā virslīcēs. Kādam ir obligāti jātiek grupu tur jā. No top klubiem. Cerams. Tas būs vēl viens solis uz priekšu visam. Un FKPPK. Protams, trešajā līgā. Paldies, ka skatījāties. Tas bija Werners ar Kīmovs, Kristians Karelis. Un Jurijs Žigājevs. Un to skatījās pa pāris kausiem. Paldies, Lava Salu, mūsu draugiem no BetSafe, mūsu Patreoniem. Un šodien mēs baudījām alu Sirius. Jāiet gulēt rīt treniņš. Werner, paldies. Ā, jā, tev jau tu. Jā, tev jau tu. Čau. Čau.